labs vakars jūs mājās. Kārtējā ceturtdiena un kārtējā epizode komandas Insiders podkastam. Šodien mums ir ciemos divi marketinga guru, tā varētu teikt. Nu, tā arī būs, ne? Jā, marketinga guru no Latvijas Futbola federācijas, Renārs Krīgers un Matīs Francis. Čau, kungi! Pa kādu guru tu runā? Marketinga. Tas par tevi. Vai tad jūs neesat guru? Taču esat guru? Nē, nu, guru, es domāju, nu, mūsdienās jau pa guru, es domāju, varbūt pat mazie puiksi ir gudrāki citreiz par mums. Nu, tā es neteiktu, ka guru, vienkārši, ja mēs runājam par futbolu kā sporta veidu, kā futbolu, tad baigi daudz nians ir. Bet, lai mēs pateiktu, piemēram, ka mēs esam guru, es teiktu, ka nē, bet mēs esam, varbūt, zinoši par kaut kādām šīm futbola šķautnēm, virzieniem, kur kas kā labāk saprotami, jo tā vide, futbola vide ir ārkārtīgi īstenībā sarežģīti, tu tā iekšēnē darbies, no mās laikā, easy, bet ja mēs tieši, sveiks, Oskar! Sveiks, Oskar! Paldies, sveiki, ka uzaicināji! Bet futbols vienkārši ir, pat ja citi heito un saka, ka Latvijā futbola nav, bet īstenībā futbols ir nenormāli milzīgs, tā skaitā arī Latvijā. Ja mēs ar Matīs un vēl diviem kolēģiem, Iļu un Tomu, servējam tik daudz segmentus, ka īstenībā varētu ilgi par to runāt, ka tieši kāds segments ir ikdienā jāservē, kādos kanālos, un es pasaušu Askolda zene. Labi, droši. Čau, Askolda! Nu, aptoni, tā arī mums vieta. Mēs, piemēram, šodien ar Matīs futbolā izlaiksim pēdējā gaismā. Lai rītā ieslēgt. Šis bija labs ievads visam. Šis bija ļoti labs ievads. Nesit pa galvu. Es normāli, tur viņam tagad stāp bungādiņa. Martenam plīst viss auris. Starp citu, jums saviem diviem ir puiks, un jāreiz aizgāju, cik daudz jūs smeļaties un imponējaties no viņiem? Saistībā ar marketingu, ar kaut kādām lietām, ko jūs darat, ņemat vērā kaut kādas viņa ieteikumus? Te es gribēju papildināt... Sveiks, Oskar! Sveiks, Oskar! Ka guru tas varbūt tāds lietus sargs, kas pasaka visu, bet nepasaka neko, bet drīzāk varētu teikt, ka kādu dienu uz atsevišķiem komunikācijas, marketinga un reklāmas projektiem mēs esam vecmeisteri. Kādu dienu mēs esam pilnīgi jaunuļi, ja runājam tur pirms kādu laiku, sākot TikToku. Kaut kādā brīdī tā kā crazy stuff, ka ir vajadzīgs kaut kas super, kas kad paceļās goosebumpi un tev tu pilnīgi trīci par to ideju. Katru dienu gan par projektiem, gan par risinājumiem ļoti tāda daudzveidīga tā sajūta ir. Atbildot precīzi tavu jautājumu par bērniem, tas ir tā kā, man abi puikas ir futbolā, viens ilgāk, viens ir sācis nesen, un tas ir faktiski tā kā tādā, var salīdzināt, pilnīgi mierīgi ar kaut kādu video spēli, vai tā kā riču reču, kur tu esi spēlē ar diviem kauliņiem, un tad tu skaties, kas derēja vienam, tas otram varbūt pilnībā nepatīk, kas savukārt vecāko riktīgi interesē. Tas atkal jaunākajiem šķiet garlaicīgi. Tā kā viss, kas attiecās uz futbolu bērnos, fantastisks rīks, kur iegūt redzējumu, sajūtas, kā viņš uztver sākot no buča izvēles un formas, un beidzot ar to, kā viņš izvēlas komandu spēlējot FIFU vienam pret otru, kādam ir tuvāks kādu dienu futzāls, kādu dienu futbols, tā kā fantastiska eksperimentu platforma, lai redzētu un piedzīvotu vairāk. Bet viņi, nu, jaunieši, pieņemsim, viņi jums nedod nekādu, teiksim, ieteikumus, jūs kādreiz griežaties pie viņiem pēc kaut kādiem jautājumiem, nezinu, tur piemēram... Tu joprojām par mūsu jauniešiem, jā? Par jūsu jauniešiem, jā. Vienkārši, kāpēc es to jautāju, mēs sākām runāt par marketingu, par visu, un tad es vienkārši tā aizdomājos uzreiz, tas nav pat nekur rakstīts, neko, vienkārši tā aizdomājos, nu man, piemēram, dēls ir, ja? Es no viņa, teiksim, saistībā ar mūsu biznesu, piemēram, ļoti daudz, nu jā, daudz esmu, teiksim, ņēmis, skatījies, kas viņa interesē un UTT, ko pēc tam bīdīt un ko darīt. Nu, tas tā padās, kā, teiksim, ar jauniešiem vispār, nu, pa to pašu TikTok, pa vispārējo, un ka tu prasi, teiksim, atsauksmes, un viņš arī bieži vien dod savus komentārus, un mēs viņus ņemam vērā, tāpēc, ka, nu, viņš ir mūsu mērķa auditorija, viņa vecums, jā.
Bet jūs gadījumā kā ir, piemēram, kaut kādās lietās? Nu, labi, rekur Matīsam ir divi puikas, kas tagad trenējās. Nu, man arī, mums abiem ir sešgadnieki. Nu, no sešgadnieku droši vien kaut kādu marketingu nienas būtu grūtāk prasīt, bet, nu, kurus, piemēram, redzu, ir tas pats īkšīšu efekts vertikālam saturam. Arī mans sešgadnieks, nu, varbūt pat grēks teikt, no cik gadu vecuma viņš sāka patērēt, teiksim, nu, planšeti vai telefonu. Šobrīd tas, nu, tā diezgan adekvāti kontrolēti, bet, nu, teiksim, tas saturs, ko patērē tikai vertikāls, nekāds multens neinteresē, īkšīt uz priekšu, ātrs saturs, jo emocionālāks un, teiksim, tāds dinamiskāks, tur var sākt filtrēt ārā, kas ir svarīgi, kādu saturu ražot, bet ar mazu atkāpi, šo arī šo tad mums organizācijā, federācijā, kāds saka, ka šis saturs, nu, šis saturs nav okay, nu, piemēram, bet to saka tāds, 30 līdz 40 līdz 50 gadīgs. Bet tur ir viena aslā, ko mēs jau esam tā kā sapratuši, un arī eksperti to saka, ja šāds cilvēks tev saka, ka tas vai tas nav okay, tas nozīmē skaidri pasaka, ka tas nav saturs priekš tevīm. Tu to saturu vari skatīties, cik tu gribi, tu viņu nekad nesapratīs. Bet cita auditorija 10 plus viņu sapratīs. Un tad vienkārši jautājums arī no mums kā LFF, kurā kanālā, ko mēs gribam uzrunāt. Vai tas ir 40-gadnieks, vai tas ir, piemēram, 6-gadnieks vai 10-gadnieks. Nu, man liekas, šobrīd vērtīgāk ir uzrunāt tieši jaunu auditoriju, nekā komunicēt pastiprinātāk ar nu, 30-gadniekiem vai 40-gadniekiem. Jā, nu, vai arī atrast platformu, kurā viņi runāt. Nu, mums skaidri, jā. Attiecīgi, tad kaut kāds korporatīvas ziņas līdi uz mājaslapu Twitters, kur... Valdes sēžu protokoli. Jā, ver vaļā, labi lasi. Protokoli un tā tālāk. Fanstaps par transfermarketu vērtībām ātri 35 sekundēs skaidrs TikTok. Biļešu tirzniecību, kurš pērk biļetes. Biļetes pērk nu, vismaz vairumā gadījumu vecāki. Skaists e-pasts ar āķīti atlaidīt. Atrast, kuram uzservēt to, kas viņam garšo, un audzēt to futbolu tādu daudzslānieku. Tā formula jau ir ļoti vienkārši nu, par to jauniešu auditoriju. Mēs, man liekas, ar tev kaut kādu iepriekš arī runājām. Ja tu dabūsi 10, 11, 12 gadnieku, tas nozīmē to, ka tu jau dabūni plus one. Nu, tas nozīmē to, ka ja tu spēlē ar viņu, tas nozīmē to, ka nāks kopā ar mammu vai ar tēti. Un tas ir, mēs tagad runājam par tādu 10 plus, kas tā kā paši jau var patērēt saturu, bet principā ja tu radīsi, ja pat mēs attīstīsimies tālāk ieguldīsim naudu, piemēram, nu, es nezinu, YouTube'ā, kur teorētiski vēl ir ļoti liels procents, kas bērni skatās par multenes, un ja viņš uzrausies uz kaut kādu ļoti, es saku, ka to mēs šobrīd nevaram pacelt, nu, tas ir diezgan dārgs prieks, lai, teiksim, apgūtu auditoriju YouTube'ā, tur vajag ieguldīties, teiksim, uz produkšanu, uz setupiem, uz idejām, uz scenārijiem, to visu ražot, bet ja mēs sapratīsim, kā uzrunāt 6-gadnieku, 7-gadnieku YouTube'ā vai pat 5-gadnieku, un ja viņam tas saturs patiks un viņš iemīlēsies tajā saturā, principā viņš ir mūsējais, viņš ir futbolā vai, nu nezinu, kādā, ja kāds cits sporta veids to izdarīs, jo tur pētījumi jau visu pasaka, no tajā vecumā bērnam veidojās tā mīlestība par konkrēto lietu, un ja tas, piemēram, konkrēts sporta veids, viss, tu zini, ka tas sāks viņam vilkties līdzi. Tas ir, tur pat nav jāga diskutēt, tas ir done, tas ir izpētīts, nu, ja tu viņu tajā vecumā paņem, viņam veidojas mīlestības to sportoviem. Un tad ir jautājums, ko konkrēta organizācija vai, piemēram, mēs kā federācija, tad kas ir mūsu galvenā auditorija? Mums skaidrs, ka mums vajag jaunus bērnus, jaunus jauniešus pievilināt, nevis darboties ar 30-40 gadniekiem. Tu viņi, principā, viedokli visticamāk vairs nemainīs, tas nav iespējams. Nu, tāds, kā tu esi, kā tev sieva mājā saka, nu, kā tu man aprecēji 20 gados, nu, viss, tu man neizmainīsi 40 gados. Ja es metu zeķes zemē stūrī, nu, tad es viņus turpināšu līdz 80 gadiem mēs zemē. Nevis vienu dienu es piekšņi izdomāšu, ka viņus likšu grozā stūpas piemērs, bet, nu, tas ir tas, ka tu neizmainīsi. Tagad mēs zinām, kā Renāra mājās noziegās. Jā, un ar to tā nenotiek. Nē, ar to man sit. Nevis sit. Ilgi domāju, piemēram. Nē, nu, tas ir spilgs piemērs, ka tu neizmainīsi lielu pieaugušu cilvēku. Mazu bērnu tu ļoti vari ievilkt iekšā, paņemt viņam ievilkt, un arī, nu, tas ir tas, kas, nu, tā ir tā nākotne, kur pēc tam būvēs to tālāko, nu, tu proti, kā lai saka, nu, futbols jau neturēsies uz tiem 30, jo pēc 10 gadiem viņam jau būs 40 gadi, viņš jau darīs savas lietas, tā jaunatiem ir tā, kas pēc tam, nu, imponēs akal jaunākus. Kas ģenerē to kustību, kas ģenerē to bāzu, kas ģenerē
plūsmas, kuram tu var, ar kuru tu, kuru tu vedīs tajā futbola piedzīvojumā. Jā, jā, nu tas ir, tāpēc es, tāpēc tas jautājums, man vienkārši tik viņš ienāca prātā, tāpēc es izdomāju parunāt, jo tā ir tāda, nu, man liekas, interesanti, kad pašiem arī zin, kā Džek ir, un es domāju, ka nākotnē, es domāju, paaugsies vēl bišķiņ, es domāju, būs no kā. Tad drīkti demo platformu. Jā, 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 bet tas ir, bet, tas jau, bet jūs jau darat ļoti labu darbu, nu, tas pats, teiksim, TikToks, pieņemsim, jūs esat vienīgām no federācijām, sporta federācijām, kurai strādā aktīvi TikToks. Nu, šobrīd aktīvi, jā. Jā, nu, tas ir, es runāju par to, jā, viņš ir gan hokeja federācija, gan basketbola savienībai, jā, bet viņi aktīvi darbojās, tur hokeja federācija, cik es pareizi atceros, bija čempa laikā kaut ko lika iekšā, basketbola savienība arī, kamēr bija pasaules kauss, jā, bet tagad uz doto brīdi ir klusums. Jūs esat vienīgie, kuriem, nu, tā konstanti... Mēs servējam, ģenerējam... Bet es teikšu, tas ir tā iepūt vaigus, izpūt gaisu, un reāli tas ir reāli iespējams viena no grūtākajām un smagākajām platformām, lai taisītu to, nu, regularitāti. Nu, Twitterī... Nesit pa galvu. Es mēģinu maigāk. Twitterī tu ieliec Instagramā, ok, tu servē, bet tieši tur to regulatāti. Nu, tas nāk ar tādu smagumu. Plus tur vajag noteikti arī investīcijas. Paldies arī tas, ka mūsu augšā... Nu, skaidrs, ka mēs paši nevaram. Mums vajag arī kaut kādu resursu. Nu, vismaz tur mūs LFF vadības atzird un saprot, ka, nu, ka tur vajag. Un mēs arī tagad parādījām, ka, mēs sākām, mums ir tik tādi rādītāji, mums Instagramā ļoti strauši kāpums, jo mēs, principā, arī nevis izmantojam uz vienu platformu no satura radīšanu, bet mēs šobrīd jau tā kā jau skatāmies un barojam arī Instagram. Jā, mēs esam izkristalizējies, ka mums ir vertikālais kontents, kuru mēs ražojam, horizontālais, un tad vēl tam klāt ir foto, kurš arī jau ir jau horizontāls, vertikāls un tikai spēj servēt. Faktiski šobrīd, kas ir jaunums varbūt, liekas, kas jaunums nevarētu atnākt 2023. Gadā, ir mediju akreditācijas, es zinu pēc saviem mediju sarakstiem, kur es akreditēju cilvēkus, lai noservētu vertikālo saturu. Tur ir medijas vai trešā puse, kas to darīs, klāt vertikālā satura vajadzībām, horizontālā satura vajadzībām, fotogrāfs uz atsevišķu fotogrāfs, ir spēles fotogrāfs, atsevišķu fotogrāfs fanu emocijām, atsevišķu fotogrāfs fanu zonai, tā, lai tu kvalitatīvi spētu katru segmentu iemūžināt un pēc tam servēt. Un vēl cilvēks saka, ka federācijā nestrādā. Strādāt jau visu tādā. Nē, nu, es vienkārši par to, ka, nu, zin kā, ka tās spēles notējās un viss, ka tu bišķiņ, mēs katru reizi jau, es to esi pieminējis, mēs tirgojamies katru reizi, un tu jau redzi to, nu, ka tie tu jūs kustību un visas tās lietas, kas jums ir jādara ikdienā, nu, tas ir darba apjoms. Nē, nu tā ir tāda raušanās uz pusēm par reizinātājiem, kas ir faini, tu pieslīpējies, tu adaptējies, un tas izstāsts par to, par guru, ka tu teici, varbūt jauns atnāk no malas, liekas, nu tā kā, nu kosmos, vai ne, nu visi vibrē, nesaprot, kas, kur, kā. Tu jau ar gadiem ar pieredzi, vienkārši tu jau saproti tās līnijas, kur tev ir jāiet, kas tev jādara, kur tev ir jābūt, cikos, kur, kas un kā, kurš ko var piesekt, vai ne, nu tā, ja kaut kādi ČP notiekās, bet tas, ko Matīs teica, nu tas jau ir tāda augstākā pilotāža, prasa noservēt, prasa visu to resursu samanedžēt tā, lai tu var noservēt, pēc tam visiem sponsoriem, partneriem aizsūtīt, re, kur te mums ir dīls. Nāk marītā Flickr e-pastiņš, paldies, aktivizācija. Visi satagoti, jā. Izdevās tādā laika posmā bija laba plūsma, puslaikā vai spēles laikā mazliet mazāk šeit bildes ar jums, droši servējiet collab LFF Dan. Jā, tas šancē, mēs arī izmantojam. Un tas ir pie apstākļiem, ka principā mēs to visu servējam priekš faniem stadionā, nu, kur jūs izpiektīsiet, kas nav tas, ko mēs esam redzējuši Eiropā. Nu, šis ir tāds old school labs stadions, kur mēs jūtam tieši to futbola atmosfēru. Vintage. Jā, vintage, bet ir ļoti grūti varbūt uztaisīt tieši tādu, nu, to svētku sajūtu, ka tu atnāc laicīgi, jo kāds mums agrāk bija mērķis uztaisīt tā, lai cilvēki nāk ātrāk un spēlēs, lai tev ir ko tur darīt. Nu nevar tādu, ka tu atnāc, ok, tev varbūt telts ir, tu paņem alu, paņem grauziņas un tad tev nav ko darīt. Nu šeit tu vismaz vari
kaut vai arī ap jūsu telti, jūs varat pastaigāt, paskatīties, pačandīt, pataustīt, parunāties, tad tu aiziet tālāk, nopērt cīkajam vienu futbola kartīti, otru kartīti, aizēju uz DHL, pamienu uztaisi kokteili, aizēju tur safiču, iegliez Raimus Ratu no CTB, dabūnu zeķis, dabūnu kuponu, nu tev ir ko darīt, tu jau tajā brīdī, jo tu tur pastāvot rindā, tu jau esi jau uzsilis, uzlacot William Hill augšā uz to Uldriķa lēcienu, dabūt hūdī vēl, nu tā kā katrs partners ir integrāts, protams, mēs gribam vēl Daugavā, tas bija super easy, tur forši nāca iekšā, tur bija tas plašums, tur vēl getiņu varēja vai ne integrēt, diemžēl mēs ar Antonu arī sazvanāmies, nu sorry, mēs vienkārši nevaram, tur ir tās tad, nav kur vieta, nav vieta. Tur ir kā vieta varētu atrast, bet principā arī šobrīd tas ir pret drošības noteikumiem, pirms 5 gadiem bija bišķiņ citas prasības, tagad vienkārši mēs nedrīkstam tur piebāst pilnu, jo ja noteikti kaut kāds ČP, nu tad ir visas šīs te emergency visi varianti, tur jābūt tā, ka tur nav barikādes, teiksim tā. Līdz ar to es Antonam saku, sorry, nu mēs šobrīd to nevaram, tāpēc mēs sapņojam par stadionu. Ja tam visam tas, ko mēs šobrīd daram, nāktu līdz vēl šis te jaunais stadions, nu klausies, nu tad mēs esam zirgā, nu tu vari, tev ir pieredze jau, kā saka, darbos. Atceros, bija pirms, tā kā Daugavas stadionā, vēl arī, ka mēs vilkus palādām, toreiz vēl bija tā skatuve, Edavārdi, Ozols. Bija apbrauc UEFA konsultants, tur marketinga, tas ir marketinga guru, viņš tur šobrīd braukā pa visu pasauli, visām federācijām, visu. Un toreiz mēs viņu uzaicinājām, lai viņš iedot tā kā rekomendācijas, ko varētu labāk. Un tā kā viņš to visu redzēja, viņš tāds, klausies, es nesaprotu, kāpēc jūs man uzaicinājāt. Saka, jūs tad darat tādas lietas, nu viņš zina to resursu, to mūsu, to mazo apjomu. Klausies, tā kā es jūsu keisu paņemšu un rādīšu citām federācijām. Un tad viņš atsūtīja bildes, kur viņš uzstājās tur citās federācijās, viņš slēdz savā rāda mūsu fanu zonu, kā visi tirgojas, kā stāv rindas uz aktivitātēm, tur viss, nu ar visādām mazām niansēm, koncis vēl tur noteikās, pilnīgs kosmos, viņš rāda tur citām federācijām, rekur Latvija, kur vidējais apmeklējums tur tajā brīdī bija 4,5 tūkstoši, vienkārši tā kā tur, un nevis, un tas beigās tas futbols uz laukuma, kas tajos gados bija diezgan sūdīgs. Viss haivs bija tajā fanu zonā, tur vienkārši bija tāds biezenis, DJ spēlēja, Antonis vēl ar miķīti rokās, tur viss haipo, rindas, alus, geitas, tur viss, nu, tur reāli dzīve noteikti, tu vienkārši atnāk, tev pat sanāk, lai tu iekļūtu fanu zonā, tev pat īsti biļeti nevajadzēja, tu varēji atnāk, tu patusēties, jā, un tev nav biļeti tā projām. Security check un esi iekšā un baudi. Jā, tādā ziņā no visādām aktivitātēm, Daugavas stadions arī mūsu gadījumā, kā jūs partneriem, kas tirgojās, bija ļoti ērts, tāpēc tev ir viena ieeja. Visi nāk iekšā caur jums. Jā, nu, ne tas, ka ne tieši tas caur mums, bet tas, ka viņi tur priekšā ir, jo šeit redz divas ieejas, nu, no katras puses. Plus vēl tev tiek norobežoti šie te viesfani un vispārējais. Sāc arī par vizuālo, kad atnāc, ka tev tāda episka sajūta Daugavā tur nāc, un tu tā kā pils priekšā. Nu, man personīgi, nu, labi teikšu, kā ir, vienkārši man ir iebāzt Daugavas stadionu iet. Nu, man nenormāli teikšu. Kā skatītājiem, jā, bet viss, kas ir ārpus tribīnas, bija jā, tas jā, nu, es bišķi redzu, es šī gadījumā es neesmu. Es saprotu, par ko jūs runājat, es atbalstu to, tam tā jābūt ir un notiek, bet es neesmu to aktivitāšu patērētājs. Man ir tieši vairāk, ka, piemēram, iedod man klusumā un mierīgi pasēdēt, pasīties iesildīšanos. Nu, es vienkārši kaifu sēdēšu un skatīšos, kā Džeki iesildās. Nē, ja skonto stadionu, tā tribīna, viss laukums būtu Daugavā iekšā ar visu to, nu, to jā. Tad būtu super. Jā. Mums ir vajadzīga, priekš marketinga izmaucējuma, mums ir vajadzīga šī te ārpus zona, kvalitīva sakopta, tā lai nav kauns nākt. Skonto visu cieņu, bet ir ļoti grūti tur visu saspiest iekšā, plus vēl arī, protams, visi tas kosmētiskais, kas kā izskatās, tas ir, nu, cits stāsts. Nu, bet Skonto ir jā, futbola stadions, un tas ir labākais stadions, to brīdi, kas mums ir, tāpēc mums ir... Atmosfēras ziņā, nu, akal, bet akal otra puse aiziet sapučējas, sasarvēt, tur izskatās vienkārši tik episki, mēs nesen arī palaidām tādu vienkārši tādu tā kā atskatu video, kur bija sponsori parādījās, fanu slow motionā, emocijas, tur viss. Tu vienkārši skaties 100 reizes, noskaties to video un tu nevar beigt skatīties, jo vienkārši kaivs ir, jo tu visi vienkārši saliedāt nācija. Skonto stadions pilda šo te nācijas funkciju. Jā, Skonto stadions ir regulāri pilns un tad tas jautājums ir, cik, teiksim, ir tas, kā jums liekas, cik daudz marketings ir šī stāstā visā tas, ka, piemēram, Daugavas stadionā mums bija cik tur 4, man liekas, 5 tūkstoši vidēji vai kaut kas tāds, man liekas, ne? Es domāju, ka pamainījušās ir... Es domāju, ka pamanījušās ir ļoti daudz lietas pēdējo gadu laikā. Iespējams, ka viena no redzamākajām jau ir tā, ka mēs ļoti laicīgi jau gan plānojam, gan skatāmies, gan paredzam vairākus soļus biļešu tirdzniecībai.
ja tādiem, tādiem ļoti tādiem lieliem pārliecinājumiem un tādiem lieliem brutāliem soļiem, tad pirmais ir mēs biļešu tirdzniecības plānošana, kas pēdējos gados ir stipri izmainījusies un ir daudz, daudz agrāka. Mums ir iespējas vairāk sekot līdzi un reaģēt, respektīvi nav vairs tas īsais posms, kurā īsti nav lietas, vietas idejām un risinājumiem. Otrs ir, ka mēs reāli esam sākuši arī plānot, ko mēs darīsim. Tie vairāki soļi, kad palaidīsies hardfaniem, kurā brīdī un ar kādu cenu viņš parādīsies publiski, cik liels apjoms un tā. Tas viss reāli tiek plānots. Mums arī tagad skatoties atpakaļ, protams, ir bijuši arī labi pretinieki. Nu, pretinieku komandas svars no pārdošanas, nevajag manīt sevi, būsim godīgi, cilvēki bieži vien paskatās, kas mums nāk pretī. Velsa, Horvātija vai Andora vai Fēres, šeit arī, pretiniekiem arī ir no svara. Bet es gribēju, runājot par tiem pārdošanas cikliem, taimings ātrāk, jauni rīki. Daudz ātrāk, man liekas, šito pēdējo ciklu mēs sākām Valentīna dienu, man liekas, bija februārs. Nu tāds, un plus, agrāk bija divas nedēļas tikai, nu tāds, bet divām nedēļām neko nevar izdarīt. Un vēl viena svarīga lieta, kur ir jāpasaka, ka biļetes tiek tirgotas. Ir ļoti, ļoti samazinājies tas apjoms. Mēs izpildām visus oficiālos pieprasījumus un visus oficiālās regulas un noteikumus, kas ir jāierezervē pretinieku komandai, pretinieku faniem, partneriem un tā tālāk. Vispārējais ir tirdzniecība. Nav vai šī efekta, kad tevi pirms spēles atroda, nezinu, draugi, kur nav zvanījuši pusgadu, bet viņi tikai ir spēle, klasies kaut kādus četras nevar kaut kur, kaut kas tur Tas man nenormāli patīk, un es jūs savā ziņā arī apsveicu ar to, ka tas jau man liekas, ka bija viens brīdis, kad vienkārši tā, ka grīns stāvēja un arpēc tam biļetēm, kas pa brīvu gribēja. Jā. Es vienmēr esmu uzskatījis ar iepriekš to, kas... Nu, tagad arī grib, bet tas ir, es piekrītu arī Edgaram Buļam, kurš teica, nu tā kā... Viņš tad nesen bija, vai ne? Ar pa teātri viņš salīdzināja, man liekas, un tā kaut ko vēl. Nu jā, nu teātri... Novērtējiet savu produktu, novērtējiet lietas. Un tas attiecās arī uz klubiem. Tāda vecā formula. Mēs bieži viens sūdzamies, ai, jums jau tur vislīgā, vai tur nezinu, kur nenāk skatītāji, tur jau nenāk. Labi, pirmais, pirmkārt, no vietējiem čempionātiem tur nāk visvairāk futbolā. Mm-hmm. Tas ir tā kā fakts. Otrā lieta. Mēs varam ļoti vienkārši uztaisīt, nerunāsim par Premjerlīgu vai Bundeslīgu vai tur tādām lielajiem stadioniem, bet principā, ja mēs, vai arī pa Eirokausiem, kad Skonto stadionas, principā Eirokausos ir tuvu pilns, mēs to sajūtu varētu taisīt katrā Virslīgas spēlē. Vienkārši atnāc, un tu to sajūtu kaifosi katru nedēļu. Vienkārši ir jautājums. Lai tas fans, tā kā līdzjutējs, komandas atbalstītājs pieceļās no sava krēsla un atnāk. Un principā, tas jau arī bija jau diskutēts, to Virslīgas spēli mēs pārceļam, ja kurā lielā stadionā, pie 40 tūkstošiem, tur viss tas pats, tur nevarā teikt, ka tā spēle būs tur neskatāma, nebaudāma. Ar tiem scenāriem, ko Latvijas futbols piedāvā šobrīd Virslīgā, super. Tad jautājums ir, joprojām par līdzjutēju, ja jūs gribat kaifot, atnākat uz katru spēli, to kaifu pat var dabūt, es nezinu, Ķekavā Audas stadionā, ja jūs tur pārpildīsiet tavu tribīni, būs tas kaifs. Bet, protams, ja tu nenāc un tu vienu brīdi, piemēram, mēs ar Matīsu aizējumu, tur ir 300 cilvēki, nav tas kaifs. Bet, ja mēs visi atnāksim, vecīt, mēs kaifosim katru nedēļu, mēs gribēsim tur dzert tālu, tur satikties, tāpēc jau ir... Tā ir, man liekas, tā ir inerce. Mēs latvietis vidējies vēl nespēja noķert to līdzjušanas inerce. Basketbolā tu šobrīd jau strādā, arēnā, labi, okay, tas ir par izlasi. Bet es strādā tikai uz izlasi, jā. Šobrīd šo te inerci vajag dabūt uz vietējo čempionātu. Tad mēs katru vīkendu varēsim, tu saproti, ko es gribu pateikt. Es sapratu, jā, tas, ko es redzu, vienkārši, kāpēc man liekas, daudz runā par to, kad nav vietējā čempionātā, man liekas, tas, kāpēc nav līdz galam, ir tas, ka, ja mēs kaut vai salīdzināsim ar Bundeslīgu un Premjerlīgu, ja, mēs pastīsimies klubu dibināšanas gadus, ja, tad, teiksim, tur
vectētiņš, vectētiņš, jā, visi ģimeni fanoja. Nu, tas ir tās par tradīcijām, jā, kas virslīgi arī ir problēma, nu, teiksim tā. Mums vienkārši nav, tāpēc, ka mums jau pasteidz vecākais klubs, kas mums ir virslīgā, ir 69. Gads, Auda, kurš spēlē otro sezonu virslīgā. Jā, pārējie visi klubi pa lielam ir, nu, viņiem, man liekas, es nezinu, cik daudziem ir tur 15, 10 gadi. Nu jā, skaties, RFS un Rīga FC jautājums uz Eirokausiem vai derbiju, nu, 4 līdz 6, piemēram, nu, tā kā. Bet kāpēc, kāpēc mēs to nevaram turpināt arī virslīgas čempionātā? Tieši to pašu inerci taisīt. Nu, kāpēc tur uz Eirokausiem nāk? Nu, kādas tur tradīcijas? Tāpēc, ka vienkārši domā, kas tur tieši mainās. Ok, tur stāsts par kaut kādu uz to, ka viņi iet uz kaut kādu sasniegumu, iet cīnās par grupu turnīru, kas uzreiz ir tāds, nu ok, tur kaut kas ir. Tad vai nu mēs haipojam tikai tad, kad ir kaut kas tāds, nu, es nezinu, tā prestiži, bet vietējo, tā kā mēs nenorim, bet spēlē jau komandas tās pašas. Jā, bet ir vēl viena lieta, kas ir, teiksim, ja mēs runājam par, mēs pirms intervijas, nu, pirms podcast runājam ar jums, nu, piemēram, tas jautājums bija par Jojiču, piemēram, no Rīga FC, cik viņš daudz ir devis šīs te intervijas, jā, vēl kaut ko. Mums, nu, tas vienkārši ieteikums, nevis tur kaut kāda, zinu, pirkst rādīšana, ka nedarbi, vienkārši tas, ko es jūtu, ir, man liekas, kad, zinu kā, protams, ir, ka dara, es redzu, ka ir, nu, ka dara klubi, bet ne visi, jā, bet vairāk tā iesaistē sadzīviskajā, nu, savārāk mums ir arī kaut kādā ziņā, zinu kā, mēs sakam, kaut kur mēs šaujam, man tā, lai tās ir tās tavs sajūtas, tas nav nekāds, varbūt es kļūdos, pēc tam varu kāds man palabot, jā, bet man sajūtas tādas, ka mēs kaut kur, tā kā teoretiski, nu, šaujam tā kā pēc visas attieksmes, pēc visa, jā, uz laukumu visu, tā kā pašā top līmenī, jā, bet nepašā laikā mums, teiksim, tibīnais pišķiņ, nu, svilpo vēšu vairāk nekā mēs gribētos, jā, un nekā mums gribētos, bet nepašā laikā, piemēram, ja mēs būtu tuvāk tai tautai un ar tiem cilvēkiem, mēs varbūt arī tam cilvēkam jau, nu, piemēram, tas tās tūps varbūt piemērs nepareizs ir, jā, ASK un Baronu laika basketbolā, jā. Nu, Šķēli, kas tur vēl viši tie ten, viņi tev sestdien pēc spēles kopā ar tevīm krogā, nu, dzēra alu, jā, un. Sēcens Kālendus bija arī ar ASK Rīga forever. Un, šautauts Kālim brīdim. Tur dzēra alu, un pēc tam tu nāci par viņu fanot, jā, vai tas tā parādās, ka, teiksim, provinces mazajās pilsētās, jā, tur, piemēram, Ventspils, tur vēl kaut kur, nu, Valmiera, Daugavpils, jā, nu, tu arī, nu, teiksim, kogā kaut kad, tur starpsezonā, vēl kaut kad tu Džeki iedzer kopā, tur viņu aprunājies, viņš kļūst par tavu, tā kā, nu, savējies, jā, un tad tu viņai suportēt, nu, un, piemēram, bet, nu, tad tas pats jautājums, piemēram, par RFS vai par Rīga FC, nu, kas, teiksim, Rīgas klubi, nu, cik daudz tur ir tie savēji, jā, kas ir, teiksim, tiem cilvēkiem, tie, kas nāk atbalstīt Latviju kā nāciju. Jā, un tad īpašā laikā pēc tam, kad viņam jāiet ir atbalstīt Rīga FC vai RFS, jā, nu, lai uztaisītu tādu pašu bumu, jā, kad viņam nav tas, nu, tā pievienotā vērtība, tas, kad tur spēlē mans čoms, jā, vai tur vēl kaut kāds, tad šito kopā es tur pļāpāju, vai vēl, nu, jā, savās akadēmijas iekšā viņi rīkoja, tas pats izbraucieni kaut kādi, jā, tur spēlētāji, piemēram, brīvu pieeja katrā kaut kādā brīdī, tad, kad, nu, Nē, visu, ko tu saki, tas viss ir pilnīgi pareizi, un arī visu, ko tu nepateici, arī tas ir... Tas ir resurs, tas jā, ir vienkārši jādara. Bet es vēl esmu kaut kur citur teicis, ka vēl viena nians, kas mums jāatcerās, ir, ka mēs vēl esam salīdzinoši jauna valsts un attiecīgi arī futbola valsts. Mēs bijām okupēti, tad futbols bija, bet nu, tas nebija tās. Un uz tām valstīm, uz kurām mēs tagad skatāmies, tās visas, principā, arī viņas tur, ok, bija karš, bet, principā, viņas kā valsts jau saglabājās, un tās tradīcijas vilkās līdzi, bet mums tas nogriezās. Palika, varbūt, viena, divas komandas, tur Daugava, kas pēc reša čempionātā spēlē, un viss, un tad viss 90. Gados sāka vilkties, un tad pa vidu vēl visi skandāli, cik klubi nav nomiruši, un tikai tagad atkal, ja mēs paskatāmies no esošajiem klubiem, kas virslīgā spēlē, pat no 9, nerunājam par pirmo Latvijas laiku, vai ja mēs nebūtu okupēti, ja mums viss futbols būtu gājis, teiksim, tie klubi būtu dzīvojuši to savu dzīvi, tradīcijas būtu veidojušās, bet šobrīd arī visi tie klubi, kas ir tagad virslīgā, nu, turpat neviens no 90. Gadiem nav. Nu, labi, tur Auda, bet nu, arī kinda, tā kā tur pārmantojot kaut ko, ejot uz priekšu, kāds varbūt tur zīmolu saglabā tā, bet nu, arī nav. Tā kā līdz ar to mēs vēl esam super jauna futbola valsti. Tas ir principā līdzīgi, ka mēs uztaisītu tagad jaunu valsti un uztaisītu vietējo čempionātu. Nu, kāda interese tagad pa lielam būtu nākt? Nu, tā ir vienkārši tāda arī niens, kas jau arī jāatcerās, ka tas futbola attīstība, kāda Rietuma Eiropā ir bijusi, tā ir gājusi 100 gadus, saglabājot visas tradīcijas, jā, visu. Mēs to nevaram nav prasīt, bet tas ir šausmīgi būtisks faktors,
lai būtu šī te ažiotāža, lai būtu tā nākšana uz stadioniem. Tā kā super sarežģīta tēma ar ļoti daudz aspektiem, bet šie, mēs bieži vien runājam par sportisko, par vēl kaut ko. Jā, tas ir svarīgi, bet mēs ļoti bieži aizmirstam par padomu laikiem, par to, kad Latvija vispār parādījās, kad vispār šitie klubi parādījās, kas notika 90. gados, kad Latvijas futbolā nekas nebija. Es ļoti daudz esam arī veltījis kaut kādai vēstures tai izpētai, ko Latvijas futbola... Tieši, bet teikt, sākās vēstures stunda, ja? ko Latvijas futbola federācija mantoja 91. Gadā? Pilnīgi neko. Padomu laikos viss bija totāli nolaists, ka Latvijas futbols vienīgais, ko principā saņēma, bija super nolaists Daugavas stadions, kad Jānis Mežeckis 92. 93. Gadā principā brauca uz ārzemēm, lūdzās ekspertiem, lai vismaz kaut ko sakasītu, lai ļautu tur nospēlēt pirmās šīs izlases spēles, kas bija pēc atjaunošanas. Tas arī tur nāca ar gariem zobiem. Federācija toreiz Latvijas kaut kādā bankā prasīja aizdevumu, valstī prasīja aizdevumu, kur rādīja apaļu nuli. Nu, tas bija tāds līmenis. Principā arī šie 30 gadi, lai visā Latvijā sakārtot to futbola infrastruktūru, kas pēc padomu laikiem bija tam apaļu nuli. Nu, tur arī tas ir jāatcerās, ka man Rietumu Eiropā tu jau biju uz kaut kā bāzes, jau viss notikās. Tā kā, labi, ārpus vēstures stundas. Nē, bet tas ir ļoti vērtīgi, nu, kā lai saka, tā ir informācija pa lielam, es teikšu kaut kādā ziņā savākot kopā kādiem keiteriem, kuri, nu, saka to, ka nekā nav, jo es esmu arī viens no tiem, kas tu paši saka to, ka mēs attīstamies, mēs ejam uz priekšu, sevišķi vietējais čempionāts, viss mums... Mēs attīstamies un mēs vēl smeļam padomju laiku sekas. Tas ir tiešām tāds, principā jaunieši, kas skatās, ja grib vispār palasīt, kā veidojās futbola federācija, tāds normāls, tāds 90. Gadu kopsilkums, kā federācija veidojās un ar kādiem, es teikšu tā, caur kādiem sūdiem gāja cauri. Wikipēdijā Latvijas futbola federācija, tur jāpaņem sadaļa 90. Vai atjaunošana, tur es esmu apkopojis tādu gabalu no visādām periodikām, tieši kas notika. Tur ir interesanti palasīt. Varbūt jauniešiem varbūt tā mazāk, bet tie, kas bija pieaugušāki, kam interesē nedaudz vēsturi, futbola vēsturi Latvijā. Tur 30 gadniekiem, no 30 līdz 40. Tur viņš vada izklaidēja Wikipēdijā. Tur ir Twitters un Wikipēdija. Kā tad, laikam, ja jau mēs iesākām, tad arī maucam tenī virzienā. Spēlētājs kā brands. Ko jūs par to domājat? Un, jo mums Latvijā īsti nav tāda, teiksim, izteikta futbolista vai jaunieša, man liekas, futbolista, ja nu, gadījumā kādu es palaidu garām, lai droši mums uzrakstā grib apstīties un mēs pēc tam varam tad arī pašērot un pareklamēt. Spēlētājs kā brands, teiksim, tā, kad, lai tu varētu sevi pēc tam, pieņemsim, kaut kādā noteiktā līmenī, noteiktā veidā sevi tirgot, pārdot, reklamēt, strādāt, nu, teiksim, kā tas ir. Būt ietekmīgs. Jā, būt ietekmīgs, jā, kas ir. Tā, mēs tajiem kaut kad runājām, ne? Jā, mēs tikko arī. Nē, mēs runājām, jā, tas ir, nu, tāpēc es saku šī tēma, tieši, ka mēs runājam to, kad jūs nāksiet, tas bija viena no tēmām, es domāju, tas daudzajām mamām, tētiem, arī jauniešiem, kuriem tagad ir, nezinu, 10, 11, 12, 13 gadi. Tiem futbolistiem, kam tagad ir 25 un 30 gadi, it's, nu, it's gone, over. It's over. Jā, tas, nu, tas ir viss beidzies. Viņiem jaunajiem džekiem tas ir nenormāli svarīgi, jo tur ir tā kā divas lietas. Viena lieta ir tā, ka ja viņi sāks to laicīgi tagad darīt, veidot kaut kādu savu saturu, tas ir viens, rādīt to, ko viņi katru dienu dara. Tu, nu, teiksim tā, no 80-20, 80 futbols rādi savus treniņus, ko tu dari, ko tu ēdi, liesas smukas bildes, ielaidz storijus, nu, teiksim, dzīvo to savu dzīvi, rādi, ka tu esi futbolists, ka tu noslēgi savu pirmo līgumu, iesi tālāk, būsi izlasē, ka tas viss, nu, tā kā ilgstas līdzi, dari to salīdzinoši regulāri. Ja tu visu laiku patērē saturu katru dienu, nu, kāpēc tu nevari ielikt kaut vai katru otro dienu kaut kādu bildi? Nu, kāpēc tu to nevari izdarīt? Nu, pasaka kaut vienu iemeslu. Matīs teica par bildēm, no katras spēles ir bildes no visādiem rakursiem. Tu vari brīvi viņas paņemt, tu vari mierīgi viņas ielikt, nu, kaut vai runājam par bildēm. Bet tas īsti netiek darīts. Es nesen uztaisīju arī mūsu izlases džeku, teiksim, tādu, nu,
pārskatu, cik vidē ir postī, cik sekotāji, nu, tur tāda ir bēdīga. Bieži vien visādi eksperti saka, iesaistiet savu spēlētājus tieši, nu, izmantojiet viņu komandu. Protams, Rietumu Eiropā, ja paskatās, tur tiem Haalandam, piemēram, ir vairāk sekotāji nekā Norvēģijas federācijai, un teiksim tā skaidrs, ka viņi ar viņu sadarbojās, un tur tas efekts ir uz dažādām, uz tom biļešu pārdošanu, uz merchandise un tam līdzīgi. Un tiklīdz spēlētājs, nezinu, kaut kādā uz 19-20 gados jau ir normālu, nu, teiksim, fanu bāzi, okay, Grabovskis ir tāds bišķiņ cits stāsts, bet, nu, kā piemērs. Un tā, ka tu slēdz kaut kādu līgumu, un ir mēs tevi divi futbolisti. Viens ir no Latvijas, nezinu, ar 700 sekotājiem, nu tā, un posts varbūt reizi mēnesī, nu, kaut ko viņš tur ieliek. Un ir varbūt bišķiņ varbūt sliktāks spēlētājs, es nezinu, no Moldovas. Bet viņam, piemēram, viņš ir tur uzkrājis jau fanbase, nezinu, nu 30. 123 tūkstoši. Jā, nu, tas vispār krasa, bet nu tā priekšā vecuma varbūt, nu tur nezinu, 31. Jā, 31 tūkstoši. Un, piemēram, klubs, kurš ļoti domā par mārketingu un par kaut kādām aktivitātēm, par vispārējo, par mērķu tirdzniecību, viņš paņems to spēlētāju. Tāpēc, ka tas spēlētājs jau nāk ar labu fanbase, tas klubs var būt, ja tur performēs un tas spēlētājs tā kluba sastāvā performēs, tas viss fanbase, visticamāk, ja viņi par viņu fano gribēs nopirkt to kreklu, aizbraukt uz to spēli, nu tu saproti, par ko es runāju. Tas ir kā vēl viens assets, tas ir kā vēl viena ekstra prasme. Tas ir tā, ka tu māki spēlēt ne tikai kājām, bet māki spēlēt arī ar galvu. Māki gatavot precīzi piespēli un tā tālāk. Tas ir vēl viens assets, ko notirkot. Tas ir tas, kāpēc es prasmu, piemēram, kā latviešu puikam veidot šo, jo atsaulots arī vēl vien ir tiku atcerējos Beckham filmu par Real Madrid. Skatījāties taču, ja, Netflix to seriālu, un tur bija tas... Nevar neredzēt. Jā, kā es aizmirsu, kā sauc, tad izkrist no galvas Madrids Real prezidents tā laika. Jā, jā. Kur viņš teica, ka tā, nu, pa lielam, cik es sapratu to, kā saka, to zemtekstu bija tāds, ka, nu, viņi ņēma tikai dēļ... Merču. Jā, dēļ merču. Protams, viņu vienkārši... Labi, tie ir superklubi, viņiem tas ir supersvarīgi, viņiem jāpaņem ir... Atpakaļ, jāpaņem Jā. Loģiski, tūtenīgi laikā viņi aizbrauc, nu, tie, kas varbūt skarās jaunāki un nezin, kas ir Davids Beckhams, nu, tad, lai jūs saprastu, viņi brauc, Real Madrid brauc pirmsezonas vai starpsezonas kaut kādā tūrē uz Ķīniju. Ķīniju. Mēdina Ķīniju. Uz Ķīnu, un Davids Beckhams izlidoja no Spānijas, vai no kuriens viņš lidoja, no, nezinu, nesekoja līdz viņam. Trekoja līdz viņam. Jā, izlidoja Reiz. Gariem matiem, ķīniešu viss galā gaidīja ar gariem matiem Davidu Beckhamu, un viņš ieradās ar nodzītiem matiem. Ar Forsu Pričeli. Jā, tā kā Renāram. Un vienkārši tur, nezinu, nepilnu, tur, nu, pat nepagāja diena, man liekas, ka visi tie paši džeki, kuriem bija gari mati, visiem bija īsmati. Nu, nu, nullītais viss staigāja. Un tas bija tas impakts, un tas kāpēc es jums, nu, jūs kā marketing arī džeki, kas ikdienā to strādā, vod, nu, tieši tas jaunums, vod, kā, piemēram, tādam jaunietim, kuram tagad, nezinu, 10 gadu, viņš tagad sāk domāt, viņš jūtās, nu, spēcīgs, treneris jums saka, viņš ir labs futbolā vispārējais, tur perspektīva future, nu, vispārējais, un tagad kā viņam, kas būtu tie pirmie soļi, kas viņam jāspēc? Nē, nu, ja jaunieši noteikti, es ceru, ka skatās, Nu, tas neko to neprasa, tas neko nemaksā. Nu, katrs jaunietis šobrīd... Tas maksā vērtīgāko, tas prasa laiku. Jā, bet tas futbolists, viņš jau tērē savu laiku skrolojot. Visi futbolisti jaunieši šobrīd aizējot mājās vai starp treniņiem, viņi visi skrolē telefons. Es tev 100% saku. Jā, bet internets jau dalās. Ir kaut kādi, nepateikšu, ka precīzi cipars, bet nu ir kaut kādi 85% patērētāji un 15% ražotāji. Nu, jā. Tādā ziņā 85% skatās to, ko 15% saražo. Nobietīgi kontentu. Nē, nu es šobrīd tādā proporcijās runāju, jo iepriekš bija, man liekas, 95-5, kad pārējā visā interneta auditorija skatās līdz 5%. Tāpēc jau mēs gribam iedrošināt to jaunos džekus. Tāpēc viņiem ir, bet tas nav grūti. Tas nav grūti, es biju tikko ar U15, kad es ar viņiem par šo runāju, līdzi biju uz Turciju, uz Koņu, un tieši tā kā, negribētu teikt, es ar viņiem strādāju, bet nedaudz pastrādāju, man bija atvēlināts laiks, kur es vienkārši varu iedot to, tieši tas, ko mēs tagad runājam, es teicu, Džeki, jūs vakarā ar pirkstiņu maucat vertikālo saturu,
Bet tā pašā laikā jūs taču varat nu, ielieciet storiju, ielieciet bildi, veidojiet, kādi jūs esat kā futbolisti, kādi jūs treniņi, ka jūs ceļojat, ka tu esi Turcijā. Sāc no to, lai vispār noformē savu akauntu ar profilu bildi, ar aprakstu, jā. Ar saprotu, vārds, uzvārds, nevis kaut kādi saprotamu, atrodamu niknējumu, nu tā, lai tas pēc kaut kā saka izskatīties. Vienu man cerētu smieku par to TikTok, tur, ka man viss, nu labi, es neteikšu tagad to lādu. Tur bija inside jokes, vienkārši mums TikTokā viens piesakoja viņam, es pēc tam pēc redzījuma pateikšu to niknējumu, nu vienkārši es tāpēc, ka tā, kad ieraudzīju niknējumu, man likās nu, nopietnis Džeks, nu galvot, ka es ieraudzīju veikalā, ka viņš ienās, nu bija vienkārši ārprāts. Džeki, visi, kas tagad skatās, tie, kam ir, ja jūs esat Latvijā spēlējuši futbolisti, un ja jums ir vārds, uzvārds Kirilicā veči, tā kā normāli, latviešu valodā uzrakstīt savu vārdu, un arī nevajag taisīt šos te anglicismus, tur, nezinu, Oskars ar Oscar, tur Sijat, vai vienkārši lietas. Sijet. Jā, Sijet, vai tur Matisse, François, vai tur vienalga izdomās. Tas ir Francis, tas ir anglicismus, tas ir... Man ir Renārds Rīgers, es tur likšu Reinhard Krüger, tur, nu, vai kaut kā. Veču, beidzam mažoties. Tev ir tavs vārds uz vārds, un tādu tev arī nākotnē pasaulē, ja tu kaut tas kur izstīsies. Tas ir tavs zīmos. Tas ir tavs zīmos, un nevajag kautrēties. Tas ir atvasināt viņu ar iniciāļiem, ar numuru. Ieliksi, jā, numuru savu, ja tu tiksi izlasēt, tad tu varēsi to likt. Tas ir, nu jā, nu Matīs perfekti pateica, tātad bilde, vārds uz vārds, vēlams latviski, lai tev ir viegli var atrast. Klubiņš, karodziņš, ja tu esi izlasēji viss, un tad sāc likt, tu, nu, tur nav nekāda baigā zināt, viss, kas ir jādara, jādara. Nu, ar kaut kādu regulartāti. Un ietako federāciju. Nu, jā. Tā kā vai ielēt, mention, klubu, federāciju. Draugu, jā. Savu komandas biedru, viens otru barojiet, viens otru atbalstiet, spiediet laiku, viens jā. Otru saturam. Tas ir challenge savā starpā. Tik daudz ideju. Pumpējieties. Bet tas tieši tas, kāpēc mēs šeit nākam un kāpēc mēs šeit runājam, jo tās idejas vajag, jo, tas ir, jo tā ir aktuāla problēma. Nu. Jo tas, kas ir tas praktiskais outcomes? Pirmkārtām tu iemācīsies apieties ar šo aplikāciju, otram kārtām tu sapratīsi, cik daudz laiks tev ir nepieciešams, lai šo saturu saražotu. Pagaidām tu viņu ražoši pats, iespējams, pēc tam tev būs menedžers, social tīklu, content creators. Tu zināsi, cik daudz kontenta var prasīt no viņa par konkrētu samaksu. Nu, tu pats būsi sapratis, kā tā sistēma strādā, un ceturtais tu būsi iemācījies runāt kameras priekšā. Tu būsi iemācījies atbildēt uz jautājumiem, tu būsi iemācījies komunicēt, tu būsi iemācījies runāt, salikt teikumus kopā, kas arī nav mazsarīgi un nav tik bieži, man liekas, pat, nu, tik vai jākal no otras puses. Reti redzēt cilvēku, kurš spēj patīkami tā kā sniegt interviju. Bet žēl, bet tā ir. Vēl ir niansi, kad ir ļoti daudz, nu, ir tie, protams, ir ambiciozi vecāki, kas paši reģistrēja savam bērnam, es tā skaitā, 4 gados reģistrēja savam puisēnam, kad viņš sāka trenēties futbolā metā. Jā, metā, sāka trenēties metā futbolu, un es nereģistrēju to kontu, tas ir tāds nians, es nereģistrēju to kontu ar domu, ka viņš tagad būs super futbols, viņam tie stati noderēs. Es reģistrēju domu, ka man tas bija emocionāls smirklis strādājot futbolā, ka mans bērns uzsāka 4 gados futbola gaitas. Es jums uztaisīju profilu, jā, ielieciet aprakstā tur Frederiks Krīgers Instagramā. Bet viena niens, ja jūs paskatīsieties to saturu, man bija tā doma, tā bija mana kreatīva ideja, ko es nekur nebija nošpikojis. Man radās doma, es šobrīd apmeklēju katru treniņu, nu, gandrīz katru. Šodien tu nebija. Nu, tagad esmu šeit. Šodien man jau nebija. Sīkais ar bērni jau redz braukuši mājās. Sīkais ar bērni? Ar sievu mans bērns. Jūs redzēsiet, ir treniņi. Sievu nobildē tev? Pirmais, te, kad es neesmu uz viņas, ir es saku, jā, nu, tā kā nu, nofilmēt. Okay, bet vispārdots. Training 1, training 2, training 3 ar hashtagiem. Sākums ir grūts. 200 tur plus kaut kādi followeri, bet šobrīd jau ir kaut kāds 160 sastais treniņš publicēts. No gandrīz no katra treniņa ir no 10 līdz 30 sekundēm ir mazs rīliņš, un es principā neliek gandrīz bildes, tikai rīli.
tur ir pēkšņi ir viens video, ka man atsūta notifikācija, ej, pēkšņi tur baigi daudz skatījumu, 15 stūka skatījumu. Tur laiki varbūt saliežamies pēc skatījumu, tikai daudz, nu, viņš tur kaut kur norutē vai nu dēļ mūzikas. Mūzikas ir ļoti svarīga, ko tu izvēlies priekš sava. Un nevis pieliktā aplikācijā, kad kopija vai whatever, kurā outsourcā aplikācijā, bet svarīgi ir mūziku, ja tiek likts Reels vai TikToks, ņemt no tās platformas, kurā tu taisi šo, šo satura vienību, paņemt no tā kataloga, hashtagus. Lai būtu labāki rādītāji, sociāldīklos, jā. Mūzika ņemt no aplikācijas, nevis montēt, jo visas platformas atpazīst, ka tas ir flat files, ka viņi, respektīvi, tavu failu, tavu video negrib virzīt tālāk, jo viņi redz, ka tu tā kā baigi neatbalsti viņu kaut kādus šos elementus. Tad svarīgi likt aplikācijas mūziku, vēlams aplikācijas filtrus, lai arī citreiz viņi varbūt nav datorā foršāk atsvētāt. Aplikācijas kaut kāds emoji, gifus, hashtagus noteikti, un tad aplikācija redz, ka tas nav vienkārši plakans fails, ko tu vienkārši ielādē, bet viņš saprot, ka tu esi ielicis viņu. Kad tu neesi atnāc uz Motorola savu dzērienu? Jā. Vienkārši viss skaidrs uzreiz ir. Nu. Tu varbūt varētu visu laiku šitādas otiņas tā uzlikt pa virs kūkai. Matīs vispār ir ļoti labs tirsīšu licējs. Nē, nu jā, un tam ir ļoti, teiksim tā, tā ir ļoti laba investīcija nākotnē, jo, kā zinām, futbolista karjera, protams, visiem novēlam, lai viņi izdodās un lai visi forši, bet viņi nav mūžīgi, nu, un kaut kad viņi arī var beigties citam atgrāt. Kā nav Zemlinskas, vai tad vēl nav beigts? Viņš jau nav beidzis savu futbolas karjeru, viņš jau, protams, spēlē pa veterāniem, bet... Jā. Kā metās augus ir no bērnības līdz sirmam vecumam. Jā, nu viņš jau vēl ir, ja tu tā pasties, es nezinu, kad jūs pēdējais... Ja tu jau tagad mēģini tagad runāt par profesionālu līgumu, kā, ja tu 4 gados sāc, un nu kā, ja tu spēlē, tad tu... Jā. Bet... Kāds, man liekas, jau var ceturto kūleņu jau ir uzmet, jau nāk jau atpakaļ. Tu par mani sīko runā. Nē, bet kā bija tas, kā viņam kā saucās tas mūlots, nē, vai kā? Herkats? Kam? Zemlinskam. Es nezinu, kā viņš saucās. Ir viņam nosaukums speciāls? Mūlots? Oh, es pat nezināju, pirmo reizi. Jā, un viņš jau, man liekas, jau cer to reizi jau atgriežas stilā, tā kā. Bet ir, bija forši, viņš arī kaut kad bija atnācis uz Svedrēdzi vai kaut kur viņu satika, nu reāli, liekas, viņš nav mainījies. Viņš ir tieši tāds paskās, viņš 2004. Gadā, viņš stāv ar to pašu prizūru, ar to pašu dzels, nevis dzels, bet zelta ķēdīti. Nu reāli, kur... Un viņš arī fiziskā formā ir ļoti labi. Jā. Izskatās labi. Un tu prasī futbolists brands. Jā, ka tajos laikus... Cik viņam būtu sekotāji tagad? Jā, ja viņš tos laikus tagad tu Eiro 2004 varētu pārcelt nākamgad... Oh, kas pa kaifu, vēcīt. Spēj tik servēt. Jā, bet īstenībā, ja skatāmies atkal no otras puses, jā, tagad mēs esam izgājuši cauri, nu tādā Rupsalī futbola LA, nu kaut kādam laika posmam, jā, bet tad, ja mēs nonāksim kaut kad tenī galā, nedomēties, labāk jau ir mācīties grūtos laikos un sasniegt kaut kādu rezultātu, kaut kādus targetus, nekā, šis ir labs, jā. Nekā atnākt jau uz gatavu, jo es vienmēr esmu teicis to, ka, nu teiksim, nu mēs daudz komunicējam, mēs tev arī runājamies, nu piemēram, pārdot, nezinu, miljonus kreklus, ja mēs tiekam uz Eiro tur 2004 un iekļūstam finālā, tas vedzīt, tas nav rādītājs. Nu, tu pēc tam nevari, nu, tu, protams, ka tu, tas ir komandas sasniegums, to, ka mēs viņš pārdodam. Nevis mūsu sasniegums par to, cik mēs esam uztaisījuši kvalitīvu vai krūtu dizainu. Nu, tev vajadzētu vienkārši padarīt viņus pieejamus. Nu, vai jā, tas būtu super... Jā. Nu, tas ir tā kā, nu, tā, nu lielajiem, tā kā lielajiem klubiem un lielajām izlasēm. Tas, ko tu saki, ir arī bišķiņ atsaucās arī to ekspertu, ko es teicu, kas bija apbraucis vērtējumu uz fanu zonu, ka tur arī mēs sapratām, un tagad ir pagājis kaut kāds laiks, ja Latvijai tagad būs strauja augšupēja Latvijas futbola izlasē. Nevis jā, bet būs. Būs. Nu, noteikti būs, jo es arī saku, ka viss ir pa līknēm. Nu, tā, okay. Bet mēs esam principā gatavi, ka ja izlase būs šajā zonā, kur play-offs, ka cīnīsies, mēs jau esam jau, nu teiksim, caur šiem te sliktajiem, sauksim to tā par sliktajiem pēc rezultātu skatoties laikiem, esam spieduši ārā kaut kādu, nezinu, negribas teikt maksimumu, vienmēr tur var labāk, bet nu esam
saturu radījuši cauri, kāpuši pāri, audzējuši kaut kādu to savu fantēziju. Atteikušies, failojuši, dzēsuši, raudājuši. Neko nedara. Tā, nu kā, forši ir pieļaut klūdas. Sociāls vispār principā nav iespējams attīstīties, ja tu nepamēģini. Tu redzi, ka šitas nestrādā, ok, kaut ko citu. Nu, jā, tikai tā. Tu nevari paņemt... Nu, tikai tā nevajag katru dienu darīt. Jā. Nē, bet arī nu, par socvidiem mēs skatāmies, teiksim, tu sāji teici, es pēc tam nobeigšu stāstu par jauniešiem, bet te, paturpinot šo te, kad pa 30-40 gadniekiem, nu, tad, piemēram, es par sevi var padarīt to, ka, nu, kad brīžiem par to pašu TikTok, nu, teiksim, pirmie video, nu, ko mēs filmējam, nu, kas esmu... Mēs šodien tieši, man liekas... Jā, paskaties ar LFM nu, pirmos. Nu, vienkārši, tu filmē... Nē, tagad es skatos jau savādāk uz to visu. Es jau vairs neskatos, kā, nu, pirmo reizi, nu, es jau setis pirmais video, kas tīlās, man liekas, nu, tu iedevu piespēlēt tam manekenam, Krištiānu un Aldo Ārkos. Man liekas, nu, pēc kam, nu, tādi figi filmēt vispār, nu, kurš viņi skatīsies? Pēc tam skatīsies, jopē, es... 120 tūkstoši. Apēram, jā. Un tu arī brīdī es domāt, vecīt, nu, cik tu esi vec, cik tu neko nesaproti vispār. Jā. Un tad tu, teiksim, eji pa ielu un runājies, teiksim, tipušiem jauniešiem, tur savu dēlu ar vēl, nu, riņķī visiem, nu, tas ir, nu, jā, tas ir vajadzīgs. Tāpēc arī, nu, tas jūsu darbs arī tik, tā kā mēs viņu arī ļoti labi novērtējam. Es arī bišu monologā palaidīšu. Un pabeidzot par to, jā, karjeras par jauniešiem, par sociālo vidi, tas, ko es gribēju pateikt, ir tas, ka, jā, ir dažādi iemesli, kāpēc karjera var atrauties kaut kādā laikā, bet tas darbs, ko jūs būsiet ieguldījuši, sevis kā brenda vai vārda nešana sociālā vidē, sociālās platformās, viņš uz doto brīdi ir main, pat ja tev, nezinu, pēc tam būs jāiet darbā, nu, teiksim, strādāt, jā, tad cik tas banāli neizklausītos, visi darba devēji, kad atsūta CV, pirmais pārbaud, ko tu liec iekšā sociālā vidē. Tas ir pirmais, ko, un ja tu tur liks iekšā to, ka tu tur, nezinu, dzer, pīpē, vēl nezinu, ko dari, nu, tā jau visdrīzākais, kad... Paņems nu, darbā Malboro. Jā, Malboro vai pat nepēc Malboro. Ja tu neesi, nezinu, Brēmanis. Jā, un... šito izgriežu. Nē. Un otrs tālāk ir tas, ka, nu, jūs mācaties strādāt ar sociālajiem tīkliem, ar visiem rīkiem, kas saistās ar to visu, un tas arī, ja šī futbolista karjera, diemžēl, neizdodas vai UTT, pēc tam ir sevi vieglāk atrast darba vidē, un... Ir tāda profesija, kur neatzīst daudzi vecāki vecumā no 30 līdz 50 nezinu, un vecāki, ja, kā influenceris, nu, tādi arī vēl pastāv, un es domāju, ka viņi arī pastāvies ilgi. Ja, un ir dažādi veidi, kā pēc tam var uz šīs te uzbūvētās bāzes jau turpināt savu, nu, tā kā, tas bija tas, ko es gribēju pateikt, ja, kad tas, ja jaunieši to darīs, tas nenozīmē to, ka viņi... kā lai saka, ka to dara tikai tāpēc, lai sasniegtu labāks rezultāts futbolā un lai pēc tam sev pārdot kādam klubam, ka tas noderēs arī daudzam citam dzīvē. Tas ir dzīve tagad. Diemžēl vai par laimi, kā kuram? Tas ir, es saku, tas ir assets. Tu vari pēc tam, nezinu, uztaisīt privāto individuālo treniņu skolu. Tu vari uztaisīt maksas akauntu, kur tu tiec pie kādām super, kādām praktiskām iemaņām, tur fintus taisīt un tā tālāk. Gal galā tu vari atrast darbu televīzijā, nu tas ir mums ar citu, pat tu tev zīmenējies, varbūt tas ir programmas. Nē, es gribēju pateikt par to, ka mums ir bijuši tie cilvēki, kas taisa mums saturu vai priekšplānā kamerai. Šobrīd viņi gan visi aiziet uz citiem, viņi ir pamanīti, ir forši, viņi aiziet uz citiem darbiem. Tā kā mēs kā federācija pat bišķiņu palīdzam cilvēkiem arī atspērties. Jā, protams, nu viņi sāk kā praktikanti, kā praksē, atnāk plikšķina acis, sākot no tā brīža, kā aizpildīt mediju akreditāciju, un tu viņiem parādi to real deal, ko nozīmē televīzija, ko nozīmē intervijas, ko nozīmē tas apjoms, kurā brīdī notiek treniņi. Mums, nu, tas, kā šie cilvēki atnāk līdz mums, un pēc tam kāds mēs viņus palaižam tālāk, tāpēc mēs esam atvērti žurnālistiem jaunajiem, mediju cilvēkiem, montētājiem, lidotājiem, faktiski visiem, jo mēs redzam viņiem pielietojumu, viņi atnāk un aiziet tā kā daudz labāk cilvēki, tāpēc neskaitāms reizes uz spēlēm. Tas arī ir tāda sirds lieta, uz spēlēm atnāk jaunie žurnālisti, 10 akreditēti. Viņi iziet pilnu to, ko nozīmē saņemt anketu, ko nozīmē pareiziņu aizpildīt, ko nozīmē sekot līdz norādēm, kur tu sēdēs, kā tu sēdēs, kurā brīdī tu saņems protokolu, kur tu dosies pēc spēles beigām un tā tālāk. Mēs jau
šobrīd skolojam žurnālistus, kuri futbolā strādās varbūt pēc 3, 5 un var vispār sportā strādās pēc 3, 5 un 10 gadiem. Bet tas, ko es gribēju par spēlētājiem pateikt, ka nu, futbols un tā ir tāda vārda labākajā nozīmē šķiet narkotika, no kuras ir ļoti sarežģīti tikt vaļā un bieži vien varbūt pat nevajag tikt vaļā, jo tas, kas man patīk, tā pēcticība. Un mēs varam redzēt, ka tā ir pašā UEFA un FIFA līmenī tas tiek novērtēts, jo viņi arī uz bižajiem spēlētājiem skatās kā uz nu, vērtīgiem asetiem, kuri kādā brīdī savā pīķī ir devuši futbolam, un viņi viņiem sniedz visas iespējas šo ceļojumu turpināt. A, komentētāji, B, izglītojot viņus kā pārvaldīt savas finanses, lai nebūtu čiks gada laikā pēc tam, kad tu esi beidzis karjeru. Visam tam ir apmācības, tiek cilvēki pieskatīti, analītiķi, komentētāji, treneri, sporta direktori, aģenti. Tur, un tas viss ir futbolā. Tas viss ir tas industrija, forša industrija. Jā, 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 nu, jā. Tur, nu, daudz jau to jau var redzēt, arī visi figūri, kas tur vēl ir kā nav. Nē, nu, teiksim, nu, visi vecie lielie zīmoli, viņi nav tagad vienkārši kā paha zuha, kas staigā kaut kur sevi atrāda, bet reāli lielākā daļa no viņiem ir super dziļi kaut kādos top klubos iekšā, vai nu kā aģenti, skauti, prezidenti, direktori, tur viss notiek, un arī tāpat UEFA iegulda ir šī tā Masters of International Players, MIP programma, kur arī beiguši ir mūsu izlašnieki, bijušie pāris, Kaspars Gorkšs un nemaldos Mārs Verpakovskis, un tas vienkārši dod viņiem tādu, nu, tā kā stimulu, viņi apgūst kaut kādas šīs zinības, kas, nu, nevar teikt, ka viņi paliek super gudrāki, jā, arī tas, bet tas viņiem dod foršu stimulu integrēties, pēc tam turpināt kaut kādā administratīvajā... Saglabāt kontaktu. Jā, jā, tas ir, un nepadoties, jo man liekas, tas jo bieži viens izlases spēlētāji bieži vien tā kā mēdz lūst, un tās programmas tieši ir ar mērķi dot viņiem jaunu to elpu, lai viņi tā kā saredz, ka, hei, vecī, tur vēl tāda industrija griežās aiz futbolu, viss nebeidzās vienkārši tikai ar treneri. Tad, kad tu uzkar bučus uz naglīnes. Arī tas pats, piemēram, nu, var piesauksim Jurīžu Gajevu. Es nezinu, es pat bišķiņ tagad pazaudējos, ko viņš darīja pēc izla. Jā, 5 spēles, 5 spēles, 5 spēles, 5 spēles, 5 spēles. Bet es tagad... Kā es izmērstu? Man liekas, kaut kas 39. Nē, 38. Es atceros, man liekas, jā. 38. Puss, 39. Bet, ja nopietni, tad es bišķiņ palaidu garām, ko viņš darīja pēc, nu, tādas aktīvās karjeras beigām. O, es tikko izdomāju jautājumu. Ko Jurīša Gajos darīja pēc savas... Ko viņš darīja pēc beigām, bet neskatoties to, ka okay, tur nebija varbūt kaut kādas šīs te papildu zināšanas tur apguves, bet viņš ļoti veiksmīgi integrējās kaut kādā savā amplua, ko viņš šobrīd vēl turpina, un tā inerci viņam nav beigusies. Viņš vienā brīdī varbūt pēc 2-3 gadiem jau atradīsies kaut kādā citā talpā vidē, jau kaut kādā citā amplua. Nu, tas ir arī tāds piemērs, bet tādi nav daudz, citi vienkārši domā, ka viss tev pēc izlases karjeras beigām, to viss aprobežos tikai ar treneri. Tā nav. Bet ļoti liela daļa tā uztver to, un es jau piekrītu tev, jo tas ir skatieties raidījumu jau apakaļ tagad ar Jurīžu Gaju un Emilu Blumu, tur Gaju stāstīja, kā viņš nonāca pie, ar kameru rokā un viss. Tas bija Covid laiks, man liekas. Nē, viņš jau tas bija pirms, viņš... Par futbolu bija tas. Jā, par futbolu, jā, un, teiksim, tas ir tāds viens no veidiem, jā, kā sevi pēc tam realizēt, viņš malacis to, ka viņš tur, nu, kā visi nenobijās, un es, starp citu, pēc pirmā podcasta epizodes viņam zvanīju, tieši es teicu, ka tagad es viņu saprotu, cik grūti ir to visu darīt. Tagad jau ir, nu, es nekļūstu pašpārliecināts, bet katru reizi ir tas uztraukums, teiksim, tāda, nu, ja pirmā epizode bija uztraukums jau iepriekšējā vakarā, ja, tad ar katru epizodi jau, nu, mazinās tas uztraukums. Tagad tu dzirdi, ko viesi saka. Jā, tagad es dzirdu. bet redz, ne jau viss ir jā, gatavi laikam tai, jo man liekas, ka daudziem, mēs kaut kur iepriekšējās epizodēs arī runājāmies par to, nu, ne visi pat īsti, man liekas, ka viņam jau pat 30, tur nezinu, 3 gadi, viņš īsti, man liekas, vēl neapzinās to, ka viņam tūliņās jau ir jābeid. Super strauji pienāktas laiks. Nu, viņš jau vispār tā sportiski gaļa ir. Ja mēs būtu bijuši futbolis, ja domājies, mēs jau, principā, esam jau tā kā viss. Mēs jau esam viss. Jā, un liekas tikai dzīve, tikai tagad sākās. Izlasē jau tu vairs netiks. Nu. Es domāju, mums jau nesauk tāpat jau citiem uzlūtēm. Domāt? Kāpēc? Mums būtu labi TikTok un vispārējais, ja mēs būtu futbolis.
Jā, tā kā virzamies uz priekšu, man bija jautājums, UEFA, viņi visu nosēdz, teiksim, nu, par izglītību, piemēram, jūsu gadījumā arī viņi arī par marketingu, visu pilnībā jums, nu, māca visus kursus, UTT, visas lietas. Nē, tur nav tā, ka viņi nemāca. Viņi, kā viņi, respektīvi, ievirza, vai drīzāk tev zināšana atkārzošana mātē, nomotivē tevi, protams, tips un triks, jaunākās kaut kādas tendences, bet nav tā, ka viņi apmāca tevi. Renārs tikko bija algoritmu universitātē. viņš bija aizbraucis, viņš pastāstīs, protams, divos vārdos vairāk, bet, nu, principā, bija Šveicē. Šveicē uz, galvenajā, uz trīs dienu katra soctīkla algoritmu specifika, kā iegūt maksimumu. Mēs, nu, bija tās UEFA Digital Workshop, ko viņi pirmo reizi tā kā eksperimentāli arī jaunu, kaut ko viņi meklē jaunu. Viņi uzaicina federācijas, uzaicina, viņi aicināja no katras federācijas divus. Es Matīsam saku, jau braucam, Matīs izrādās Čempionu līgā Hamburgā, tur viss tur arī tāds. Bet, atsevišķi stāstīsim. Un tur vienkārši ir divi super guru ar ļoti spēcīgu pieredzi. Viens tur ir strādājis BBC Sports, pārvaldījis visu, principā, BBC Sports portālu, ražojis YouTube vieno pasaulē skatītākajiem bērnu pārraidēm, bijis, teiksim, galvenais stratēģis, visu satura stratēģiju, teiksim, tā izstrādāt, un vēl viens eksperts, un rītīgi dot tev tādu insaidu par to, kas šobrīd ir nevis viņš ir kaut kur izlasījis, bet viņam ir reāli tiešā informācija no šīm, no Facebook platformas, no, kas ir Facebook, Instagrams, TikTok. Jā, TikToks, Instagrams, viņš, Twitters, viņš tev dod reāli YouTube. To, kas ir šobrīd tie trendi vai algoritmi, kas patīk katrai platformai, kas varētu to ir pamainīties, bet, nu, tā kā reāli viņš no pirmavotiem to dabūjis, nu, kas ir jāizmanto. Un, tāda praktiska pieredze. Nu, vienā postā nelikt iekšā video un bildes. Tas ir sketchy. Četras bildes maksimums. Neielikt postu un pēc 30 sekundēm viņu nerediģēt. Un tas viss tāds... Tāds nianses, ko... Un tā. Nu, jā. Vērtīgi informācija mēs dalāmies, ne? Jautājums ir, kas pietrūks Latvijas futbolam uz doto brīdi? Nu, kāpēc mēs, tad mēs tādi, zinkā, no tādām visādām gudrām diskusijām viņš pārējām uz tādu... filozofisku tēmu. Nu, tā nav filozofiska tēma, tu domā pietrūkst. Pafilozofēt tādā ziņā, nu kas pietrūkst, ko vajadzētu darīt, ko vajadzētu mainīt, lai mēs teiksim, jo ja mēs skatāmies uz klubu, okay, tur ir daudz leģionāru un visi, mēs pasmēs, mums bija pusu gadu apakaļ bija grupu turnīrs, konferences līgā, ja, mēs esam bijuši pirms tam vēl gadu apakaļ Rīga, principā, nu nepārkāpa pāri, slieksnim grupu turnīrā. Jā, bet tas nav spoguls Latvijas futbolam, Latvijas futbola sistēmai. Tagad bija iespēja ieskatīties tādās aizkulisēs, kas notiek tieši mums kritisko vecumu. Nu, problēma, kas... Nē, nu, šobrīd, kad tuvojās potenciālai izlašnieki, kas nāk 14, 15, problēmas tur ir. Bet kas nāk, es domāju, pirmais ir mentalitāte. Latvijas, teiksim, tā, noteikti nav tu pārmetam treneriem vai tur kas, bet joprojām, nu, personīgi tas tāds mans iedos, kad ir kaut kāda noslieca joprojām uz rezultātiem, mēģināt tur kaut kāds rezultāts dabūt, tur čempionu tādā vecumā, un mēs nefokusējamies uz talantu identificēšanu. Es varbūt runāju tur ar kaut kādu citu savu kolēģu vārdiem, ar ko es esmu kopā tagad, tur vairāk tagad pakomunicējis par šiem jautājumiem, un vēl mums ir pāris tādas grupas, ar ko mēs tā kā skatāmies, diskutējam, nu, vienkārši for fun, tādas veselīgas diskusijas, kas ir. Un tad ir tas, kad gribam būt tur čempioni, līdz ar to, ja tu gribi būt čempioni, spēlē uz rezultātu, tātad tu jau nefokusējies jau uz saviem talentīgākiem spēlētājiem, bet varbūt mēģini jau likt komandā spēcīgākos, nevis gudrākos vai perspektīvākos, bet tajā brīdī vecumā spēcīgākos. Un tā ir milzīga kaite, kas jāmēģina ir, nu, tā kā ravēt. Jo šobrīd arī, es teicu iepriekš, ka es biju tā kā Turcijā ar U15 izlases, tikko bija Ziemeļīrijā, kur mēs spēlējām pret Luksemburgu, Fērsalām un Ziemeļīriju. Visu cienu mūsu džekiem, bet ko var redzēt, ka baidās kļūdīties. Un no kā tas nāk?
izdara secinājums pats. Mm. Kāpēc baidās kļūdīties? Tāpēc, ka visticamāk, ka kaut kur ir spēlē uz rezultātu, tātad izpilda kaut kādas parastās darbības, kas nav orientētas tieši uz kreativitāti, uz kļūdu pieļaušanu. Tātad, principā, bet kļūdu pieļaušana ir pieļaujama tajā brīdī, kad tu mēģini spēlēt kreatīvi, uzdrīksties, riskē, mēģini spēlēt uz priekšu vai nu, respektīvi, viss šis te. Bet tas tiek noslāpēts, ja tu spēlē uz rezultātu. Tātad, tu esi spiest dot bumbu atpakaļ, spēlēt vienkāršāk, vai spēt bumbu uz priekšu taisni. Šīs ir, man liekas, kaut kādas fundamentālās problēmas, kas ir kopējā tāda mūsu lielā aina. Kā to mainīt? Es nezinu. Nu, tas jau jāmaina ir... Mēs runājam par mārketingu, komunikāciju, bet arī tas ir baigi veselīgi, ka, piemēram, man bija tāda iespēja paskatīties, lai es tā kā labāk saprastu. Un, ja, piemēram, es runāju cilvēkiem, nu, tas šobrīd, kas kristalizējas ārā. Nu, nevarētu teikt, ka Latvijā nav talanti, viņi ir, bet jautājums ir, kādas iespējas mēs viņiem dodam. Varbūt supertalantīgs, kurš nav fiziski attīstītāks, šobrīd sēž uz soliņa. Bet spēlē tas, kurš ir, tagad bija tas modernais vārds, akcelerāts. Mm. Vai ne? Viņi spēlē. Bet Eiropā jau sen ir pierādījies, ka tie akcelerāti, viņi agri vai vēl atdurās pret sienu, bet garām aiziet tie, Eiropā, piemēram, dod spēlēt šim talentīgiem puisim, viņš šaujās garām, viņš nav fiziski attīstītāks, bet viņam ir smadzenes savādāk strādā, viņš redz laukumu savādāk, viņš ir vienkārši talentīgāk savā domāšanā un darbībās, bet viņš nav fiziski attīstītāks, bet viņam ļauj spēlēt, ļauj izpausties, dod šo te pieredze, visu pārējo. Un viņš kaut kādā laika tajā līnijā, pa gadiem, viņš vienkārši aizies garām tam, kurš ir fiziski nobriedušāks. Un tas, nu, tas ir tā, visādām diskusijām, tas ir tāds saprastais. Un tagad jautājums, kā to visu panākt, lai tas Latvijā kaut kā iedzīvojas. Bet, nu, var redzēt, ka nav tā, ka federācija par to nedomā. Tas ir stāsts par sistēmas mainīšanu, par darbu ar klubiem, par vienotu kaut kādu sistēmu, ko mēs gribam panākt. Bet tas ir super sarežģīts jautājums. Un, atvainojiet visi tie, es domāju, kas varbūt runāja kāda vārdā, bet labāk tu tev kādu reizi ir uzaicināt šeit tie, kas šobrīd varbūt mēģina rast šo risinājumu, saprast, kā to mainīt. To pašu Andreju Glušķuku uzaicināt, Robertu Mežesku, kurš arī vada futbola akadēmiju. Nu, lai viņi reāli pastāsta, bet ar tādu foršu dialogu, tā kā to varētu risināt un mainīt. Tā kā. Bet, nu, īsumā, varbūt tie, kas varbūt tā vispār neiedzinājas tajā, šis varētu būt tas, kad galvenais ir ļaut bērnam, lai viņš ir viņš pats, lai nebaidās kļūdīties. Arī bieži vien tas nāk arī no vecākiem. Mās, tur dā, rezultāts svarīgs, tur sit pa kājām 10 gados, vai ne? Nu, tas mēs aizjām jau tagad tajā vecāku, tajā slimajā, kad, o, mēs tur čempioni, 10 vecumā. Klausies, kam tava medaļa 10 gadniekam ir vajadzīga? Nē. Es vairāk piecājos, ka viņš tur spēlē. O, Zemesvētkos. Viņš uzdrīkstās, ja tu paskaties, ar kādu kaifu, ar atbrīvotību, tas sešgadnieks iet uz tiem vārtiem, kā viņš tur ņemās. Vienkārši ar laiku viņam tas tiek nogalināts, tāpēc, kad sāk prasīt kaut kādu rezultātu. Bērns sāk, kāpēc, lai viņš sāk spēlēt kreatīvi, viņš baidās pieņemt kaut kādas kļūdas, viņš baidās. Un tas viņam jau beigās nosēžās šeit, un izlases 17 laikā viņš jau vairs nevar pieņemt normālu lēmumu. Nu tā, viņš dod uz apakaļ bumbu. Nu, tāpēc, ka viņam ir bail kļūdīties. Nu, tas, ko tu saki, jā, pilnīgi, pa lielam nav neko pat pielikt un atņemt. Jo es arī, man šī tēma ir arī vienkārši tāda, nu, interesanti, par cik arī man puika spēlē futbolu un jūs puika spēlē futbolu. Un, jā, tā ir viena no tām lietām, kura ir tāda, man liekas, sāpīga tā tēma, jo, jā, mēs tā padās, lai mums it kā ir kaut kur, man liekas, rakstīts, ka uz to rezultātu tā kā mēs necenšamies, jā, man liekas, tā filozofija jau kaut kur, man liekas, izskanē, ka, nu, mēs tā kā necenšamies, bet nekušā laikā klubi un treneri visi ir tendēti uz to rezultātu, un pušingo tevi, nu, tā, lai tu to rezultātu sasniegtu, vienalga, cik tev tur gadi ir, 10, 11, 12, jā, tur viss pārdzīvo, nu, protams, par vecākiem arī, jā, loģiski ir piepilda savus kaut kāds nepiepildītos sapņus. Bet vecākiem noteikti ir jāsaprot, vienkārši mutes ciet, līdz pat nezinu kādam vecumam, vispār nekomentējiet pilnīgi neko, un nedod Dievs, ka tu mājās braucot mašīnā kā sencis, savam sīkajam stāsti, ko darīt pareizi, ko nepareizi klausies, tev nav neviena licence, tu esi skatījies tikai televizoru, ēdi šķipšu un dzēri salu.
kādas tev ir tiesības savam bērnam tagad teikt, tev vajadzēja darīt tā, vai tev vajadzēja darīt šitā. Nesat pa galvu. Šoreiz es varu pirkstiņu. Nu, tā kā, un es ticu, kad ir vesela sauja ar senčiem, kuri mašīnā pēc treniņiem savus bērnus baro ar kaut kādu nevajadzīgu informāciju. Te var ieplagot www.karaļasars.lv. Jā, vecais labais stāsts par to. Principā, ko tam vecākam vajadzētu darīt, malacis, foršs treniņš, prieks tev bija viss saistīts par un ar to. Vai tev nepietrūkst kaut kas no inventāra? Jā, vai tu jūties labi, ko tu vakarā ēdīsi, jā. Viss nekādi padomi par tev vajadzēja tur to apakaļ, nedod Dievs vēl kaut kad agresīvākā manierē, ko tu neiesi, tu tur vajadzēja tur tā. Klausies, uzšaut varētu. Jā, tā šī ir ļoti vērtīga informācija visiem vecākiem, jā, kas skatās. Vai jauniešiem, kuriem pamācīt vecākus, kā pret viņiem izturēt. Bet es nu, tagad gan dēlam, viņam 14 gadi ir. Mēs bieži vien aprunājam pēc spēlē. Nu, aprunātās ir forši, bet ar kontekstu, kā tu jūties, kas tev sanāca, kas tev nesanāca, tādā prizmā. Ko nevis... tu domāji tajā situācijā? Jā, ko tu domāji? Ko tu, kas būtu noticis, ka būtu bumbdevs pa plēs vai pa labu? Tādu bišķiņu, tādu tā kā foršu sarunu, saprast viņa pārdomas. Nevis teikt, tev vajadzēja šitā darīt vai tev šitā nevajadzēja darīt. Tas ir wrong, tas ir pilnīgi tā kā garām. Šito vienkārši nedrīkst nu, tā kā pieļaut un darīt. Bet tas, ko vēl vecāks var darīt, tīri, ja tu gribi kaut ko vairāk, nezinu, tu ved viņu speldēšanu, ved viņu zvingrošanu, aizsūt uz kaut kādu papildtreniņu, pārbaud viņam no plakanā pēda. Nu, es nezinu, nu, tīri tā, nu, kaut ko iedod viņam vairāk, lai viņš... Bet šitās nu, pamācības... Vecāki var pieteikties grāsrūts līderu kursos, jā. Kur vecāki tiek apmācīti, un tā vietā, lai atvedot bērnu treniņu stundu pusotru nosēdētu tribīnēs svaipojot telefonu, tiek apmācīti ar treniņa vadīšanas pamata prasmēm, un piedalās treniņā ir ekstra acis, pieskat, lai mazie bērni nedara blēņas, lai koncentrējās vairāk nodarbībai, un spēr pirmo soli, lai kļūtu varbūt par treneru un vairāk izprast spēli arī no otras puses. Grāsrūts līderu kursi Latvijas futbola federācijas organizēta. Daudz izmanto? O, jā, es nedomāju, es zinu, ka daudzi izmanto, mums drīzumā nāks arī video ārā, kur esam apskatījuši, ko par to saka klubs, ko par to saka paši vecāki, un ko par to saka Latvijas futbola federācijas izglītības nodaļa, attīstības nodaļa, kādā programma vispār sākās, cik daudz vecāki ir ieteikušies, reāli piemēri, reāli vecāki, kā ir vecākiem piedalīties klubu organizētajos treniņos, un bonusā diviem vai trijiem treneriem vēl laukumā piedalās pieci vecāki, kas uzman, lai treniņš notiktu vēl kvalitatīvāk. Krūta. Tā kā tie, kas sūdzās, ot, tas ir labākais veids, kā pamēģināt būt, palīdzēt trenerim, būt aiz muguras, kā ēna, asistēt treniņos. Eiropā šis ir super jau sen, tā ir veca pasaule, mums tikai tas ir tagad ienācis. Bet viņš ir forši ienācis LFF-ā, kā Latvijas futbolā, kā tāds nu, kontrolēts, organizēts, kā UEFA, ka tev ir diploms, tu drīksti legāli atrasties uz laukuma, nevis trenēt bērns, bet asistēt trenerim. Bet tu pēc tam saproti jau asistējos, ka tas nav viegli. Plus tev vēl viņu jānokoordinē, tev jāizplano skatu treniņu, ko mēs darīsim, viss tas. Bet aizēj pamēģini, nevis gudri runāt tur tribīnēs, tur vajag šitā, bet aizēj iesaisties kluba darbībā. Un īsumā, kā klubi var attīstīties, ir iesaisījušos tev vecāks, tie, kas ir aktīvākie. Jo, ko es redzu, katrā treniņā, katrā tur jau 200 tūkstoši treniņu, uz katram treniņiem nāk tas vecāks. A, kāpēc tu nevarētu ar savu bērnu saģērties kopā? Un, tu, un tev ir šis te pabeigtais sertifikāts, tu aizēji kā vecāks un palīdzi tiem treneriem, nu kaut vai savāķīt tos bērnus nu, mazajos vecumos. Micīte paslīdēja, bumba aizgāja autā, vārti izpustināt. Viens ir aizgājis otrajā stūrī laukumā un urbina degu. Nu, aizēji pie viņa, pasaki, kas tev noticis. Nu, ejam, turpināsim treneri. Nu, tīri tā, asistē trenerim, ritīgi super, un tad tu saproti. Bet vispār tas ir labs veids, varbūt tie vecāki, kas varbūt nezinu dzīvē, kaut kas jāpamaina. Varbūt tu arī, būt treneris. Aizēj šito, tu saproti, kā ir būt uz laukumā, es treneru muguras darīt. Un pēc tam jau LFFC. Un tev atvarās čakra, es gribu būt treneris, es iešu uz LFFC licenzi. Un tad tu sāc jau normālu šo apmācības procesu, lai mācītos par treneri. Es šito nezināju, vispār, nu, galīgi nezināju.
Šobrīd vairāk bija tāds eksperimentālais, bet... Jā, bet, nu, principā... Tas varētu būt... Rakstus federācija, rakstus komnodaļu savadīsim kopā ar pareizajiem cilvēkiem un... Jā, tie vecāki, kas grib, grib pamēģināt, visas durvis atvērts. Un tad, un tas ir tās par to, ka nevis tu sēdi un, un purkšķini publiski kaut kur vai netur. Mīļš vārds purkšķini. Bet reāli, nu, tā aizēja ar savu darbiem, un tev nevajag būt pat NRA palīdzi savam klubam. Nē, tas ir, jā, tas ir itī kruta, un, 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 un vēlreiz visiem heiteriem, kas saka, ka nekaut kas nenotiekas, tad tikā notiekas. Tam mums vajadzētu vesels 10 sērijas, lai... Ir vienkārši tas stāsts par to, ka ir ļoti daudz, nu, zikā, nu, labi, es jau ļoti liela daļa, šo es tiešām nezināju, nu, ne, pat... Es atceros, bija PPK kaut kādā laivā vai, vai, vai kaut kur Landmanis Māris no Saulis, viņš par šādu te lietu, man liekas, ka viņa lielā imperija, kas bija PPK, viņš par šo lietu viņu runāja. Tieši ka par tiem vecākiem, par visu, par... NFS akadēmija strādā, šīs sistēma. Ah, nu, es dzirdēju, bet es nezināju to, ka pie mums notiekas. Ja tur, man liekas, viņi runāja kaut ko, ka tur nevar, vēl kaut kas, nu, labi, es neiedzināšu. Tas šobrīd tikai iedzīvojās, un es domāju, par to ar, vien, ar laiku uzzināt arī vairāk, kas uzšausies, aizšausies. Tā, nu, tā ir ļoti kruta, nu, man uzreiz tā, uz pirmā padomāju. Tu, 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 kas nezītiem negribētos, nu, tā gribētos. Jo tu tur arī... Man, redz, labi, okay, man tev... ir bišķi savādāk, nu, es... Spārdīs bumbu, tāpēc, nu, ir kaut kāds lietas, nu, jā, nu, es tur sev nesaku to, ka, nu, zin kā, baigi spēlēs, zin kā, liekas, tu vari teikt to, ka tu spēlēsi, ja tu esi tur aizvadījis, nezinu, vismaz sezonu virslīgā, nu, tā pilnvērtīgā, tad, man liekas, tādā ziņā, jā, nu, jā, protams, man ir viedoklis, es pārkāpu bišķiņ tos noteikumus, jā, nu, mēs ar dēlu bieži vien aprunājamies, nu, teiksim, bet mēs, es ar tāds piedienu, bet ar, vienkārši, nu, teiksim, no, kaut kādā ziņā, no savas pieredzes, nu, tur, teiksim, es viņam pastāstu, kā, nu, redz, tur kaut kādas lietas tur pastāst, kā, nu, nevis kā labāk darīt, jā, bet, piemēram, kā es darītu, vai, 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 nu, kad tu, piemēram, arī skaties futbolu, mēs skatāmies, piemēram, tur, nezinu, Manchester spēli, jā, es saku, redz, kā spēlē, piemēram, aizsargs, nu, pasties uz viņu kustībām, pasako līdzi, kā viņš tur, piemēram, kustās, nu, taču Džeks, un tad es viņam, piemēram, nu, kaut kāds tur kī moments, un... Uz Maguire norādīt? Ko te? Uz Maguire norādīt? Nē, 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 es par labajām lietām stāstu. Es stāstu tieši par tām lietām, kuras, nu, Maguire sev arī, viņš nevienmēr, es, nu, labi, tā ir sāpi, bet, nu, sāpi naktī salauzt sirds. Nu, tie, kas sapratīs, tie sapratīs. Sveiki, tad tu jūs biji šautauts, es teikšu šautauts Artūram, par, viņš arī ir fans. Un jā, kad tu parādi, nu, tad televizoru viņš skatās, piemēram, saka, nu, skaties, kā tur kustās, piemēram, viņš kā viņi turās tenī līnijā, pieņemsim, jā, kā viņš viens otram pasaka priekšā, ka tu redzi, jā, ka viņi runājas savā starpā, nu, nu, kaut kādas tādas lietas, zin, kur, jo bieži vien ir arī tas, ko var pamanīt, ka tie treneri kaut kādā ziņā, viņi ir bišķi, nu, aizņemti ar kaut kādā, zin, to treniņu organizēšanu, ar kaut kādām lietām, un ka viņš līdz tai spēlē, piemēram, viņš pat nemaz individuāli, teiksim, tur tiem spēlētājiem, viņam nemaz nesanāk parunāties pašam. Jā, un tad tu brīžiem, zin, kā ir tas bērns arī, viņš skrien, tas treneris tur bļā no malas, un kur tu skrien, vai, nu, kāpēc tu tur neesi, vēl kaut ko, jā, un tad tu pēc tam runājies ar viņu, viņš saka to, ka, nu, zin, kā, bet īsti jau mēs nemaz neparunājamies to, kā, jā, viņš pirms spēles tur kaut kādu, tur to, nu, uzstādījums tur kaut kādas nodeve, jā, tur kopistiskos, jā, bet individuāli jau, viņš ček, nu, piemēram, tenī situācijā, kur man skriet, jā. Nu, tad es vienkārši padalos to, kā es to redzu, pēc tam parādot televīzijā, nu, to, ka ir, kur pastēst, ir, kur ir lielie meistari, nu, vienkārši idejiski, nu, tādā elementārā veidā, tik, cik es saprotu no tā visu. Protams, ja mēs ejam tur tālāk dziļāk, loģiski es nejaucos, ir treneris, kurš pieņem lēmumu, kurš spēlēs, kurš nespēlēs, jā, es nekādā Ne, es saku, ja tu gribi, ja tevi, piemēram, tur viņam viens brīdis bija, viņš nespēlēs. Ja tu gribi zināt, kāpēc tu nespēlēsi, ja tev nav jāprasa man, tev ir treneris, tu dodies pie treneru un trenerim arī prasi. Es saku, kā es uzskatu to, tajā momentā, piemēram, tev ir jāuzdod jautājums. Nu, kas ir tas, kas tev pietrūks, lai tu spēlētu? Pie kā tev ir jāpiestrādā? Jā? Kā sasniegt tur to, lai tu tiktu? Jā, tur tam līdzīgi. Nu, es saku, ej, diskutē, runā. Nu, jo, ja es iešu runāt, tas nozīmē to, ka es jau jaucos treneru darbā iekšā. Mm. Tu jau esi tas džeks, kuram jāiet. Tāds vecums, ka pašam jārunā. Jā, jā, tev ir jāiet obligāti pašam jārunā. Nu, tur, nu, un, nu jā, kroč, tas bija tāda piebilde. Ļoti vērtīga informācija, īstenībā es, jā, ļoti patīkam, ļoti, ļoti krūti. Man liekas, ka būs ļoti interesanti. Tās ir kaut kādas, varbūt, jūs darbā interesantas, smieklīgas situācijas, nezinu, spēles organizējot. Jā, Matīs, tur eksperts ir. Kā iziet uz konto stadionu trijos naktī?
Jo Kristiāna Ronaldo pazuda. Bez maisiņa? Bez, jā, rītīgi izsalkuši ar maisiņiem rokās, beigās viss sakrāmēja, aizrunājies un ārbrauc mājās, saprot, ka maisiņa paliks konto stadionu laukumā pa vidu vienkārši. Ir kaudzēm. Nu, faktiski man gribētu... Bet ir tādi sīkās, bet tādu vienu lielu, gardziens, kas ir tādu rītī, kuru, ot, nezinu, nu, tur piemēram, nezinu, atstājāt viesnīcā spēlētāji aizmirsēt to, ka viņš jāsavāc ir vai vēl kaut ko. Nē, mēs varam atrast tādu līmeņu, bet ne ar izlasi saistīts. Tas varbūt nav organizējot, es biju ar tālu futbolu izlases Vācijā, lielais autobus brauc par kādām mazām āsilām, šoferis vienkārši pazaudējies, nesaprot, kur brauc līdz viesnīcai kilometrs palicis, un viņš tā pa tādu mazām ieliņām lokās, un beigās nevar ielocīties tā kā līkumā, un viņš tā kā paliek, bet nu, tāds diezgan pastāvs, un vienkārši autobus šitā šūpojās, un treneris Vasko tāds, tā kā mums tā kā vajadzētu kāpt ārā, un tur reāli izkāp ārā lielais ritenis, vienkārši augšā pacēlies, griežās, un visi spēlētāji nevis tev pieved smuki pie viesnīcas klāt, bet visi ņem vienkārši savus čemodāns, un augstumā nakts jau visi jau noguruši, vienkārši slāja uz viesnīcas. Nu, bet tas tāds, varbūt tāds kurios, bet... Es domāju, unikāls gadījums varbūt man ir pagājušo nedēļu. Tas varbūt nav smietlīgs vai atgadījums, viens nedēļas laikā sanāca apvienot Champions League's kontrasts ir Champions League's grupu turnīra spēle Donetsko pret Antwerp nākamajā dienā Champions League's elites rounds futzālā Jelgavā un aiznākamā dienā Nāciju līgas sievietēm Latvija Andora sniegā futbols 365 dienu laikā. No Champions League's pa vidu Jelgava futzāls un vienkārši Džeks atšakņās LNK parkā sniegā meču spēlē. Wow, tas ir futbols. Tas ir futbols. Un tur par lakām kolēģis trenārs tīri sniega laukumā. To es redzēju. Tagad no tādiem failiem. Nu tāds top līmeņa fails. Kas ir mūsu fails bijis tāds reāls? Nu nopublicēt ziņu pēc vēl saskaņot. Nu labi, tas ir tas, zin kā, viedokļi kaut kādi, tas periods gadās, jo tā skaitot, nu tas ir normāli, ka tās kļūdas ir, arī publicējot. Bet tā milzīga apjoma, jo principā ir reizes, ja mēs tā skatāmies uz kom un marketingu. Ir, atceros. Kā tāds mazs portāls bieži vien strādāju. Mēs gada laikā kaut kādi 900 tieši mājaslapā, kā raksti, ir kolēģi saražot 900 vienības, man liekas bija ap 900 raksti. Kā reāli raksti. Cik gadā dienas? Nu, vidējais, es skatījām, ka būs vienas dienā, tā gada laika, vidējais tāds ir trīs raksti dienā, kas ir salīdzinoši daudz. Tāpēc mēs jau savam... Es redzēju, kā Toms šito tētājs, es varētu stundām sēdēt skatīties. Raksta kā viņš? Jā. Viņš šitā te tu raksti un tā, nu... Bet pa failēm es laikam tad es ir. Tu šo jārā? Bija tikšanās ar šo investoru vadimam vadībai Rīgas domē, kur tikās arī ar Vilni Ķirsi. Un tagad ir arī, zin kā, tā informācija nāk un mainās un ātri tur jānopublicē, tur. Un tad laiks tā kā, ok, jāieliek Twitterī. Un tas ir aptuveni arī tāds laiks, tā kā pulkstens kaut kādi vakarā tu tā kā ieliec. Viss faini. Bro, nu kā, tu ieliec arī ietego Rīgas domi, nu tas ir tas, ko mēs runājām, algoritmi, viss, tu ietego Rīgas domi, tu ietego Rīgas mēru Vilni Ķirsi, viss tā kā kārtībā. Un ir pagājis super ilgs laiks, un visi priecīgi, viss ir izdarīts, ir Facebookā, ir Instagramā, ir mājaslapā raksts, ir visi satagoti Twitterī, visi ir visi salaikojuši, visi ir retvītojuši, viss ir izdarīts. Un tu skaties, ir super daudz. Tas tvīts bija viens no ar lielāko rīču, tur bija komenti, tur bija laika, tur bija skatījumi, tā kā nekad. Super liela ziņa stadionam, potenciālais investors. Es jau laižos miegā, pulkstens pusdivpadsmit, tāds tā kā Renāri, es vienkārši tāds, tur kaut kas ar, nu, nav ar tagu, tāds, kas nav. Es vienkārši tā paskatos, es uzspiežu uz Rīgas mēra profilu, un tur apakšā vienkārši ir kaut kāds veco opis, kuram sen jau profils ir uzlausts pirms
trīs gadiem, un tur visu laiku ar tādu, ar tādu regulāru intervālu ik pēc divām, trijām dienām porno saturs iet vaļā. Un, principā, ja tu uzspied uz šī te profila Rīgas mēra, tā kā, ko mēs bijām domājuši, tur uzreiz pirmā bilde, kas tev viegli iegriežās, ir smagais porno. Nu, tā kā nevis tur vienkārši bilde, tur ir sieviete, bet tur tā kā, nu, es negribu tu baigi teikt, bet tur totāls porno iet vaļā. Tu vienkārši jau laidies miegā, un tu tā kā, un tad vienkārši tas pirmais tā kā, nu, un tu redzi, kur kļūdi, bet tev ir tāds engagements, tur tev vienkārši dvēsele lūst uz pusēm, ka tev ir tā kā, ko, nu, tā kā, ko darīt, un tad sanāk, kas bija, sanāk, nu, pirmkārt, kas ir trakākais šobrīd, ja tev ir tas Blue Bank, ja tu esi iegādājies, nu, organizācijām tas ir normāli, tu vari editu taisīt pusstundu. 40 minūtes pēc publicēšanas tu vari... Liekas, ir pagājis no publicēšanas laikā 6 stundas, vispār neviens, un tieši kāpēc, nevis pirmajā, nu, pamanīja 31. Minūtēs uzspiežu kāds, tātad pirmkārt, kas 6 stundās neviens vispār uz linka nebija uzspiedis. Nu, tad, ja pusstundā uzspiestu, mēs varētu uztaisīt edit. Ir pagājuši jau baigi ilgas laikas, bet Askolds atkal zvana. Wait a minute. Ja Askolds mums jau projām ir intervija. Un tad, un vienkārši nevar vairs editot, un viss, un tad tu vienkārši celies augšā, appenēs skrien pie kompjūtera, un tevi tāds, tu redzi tos ciparus, kas ir super lieli. Nu, tā kā tas ir tavs sapnis. Bet tev nebija aizdomas, kāpēc tie cipari tik lieli? Nē, nu noteikti. Nē, cipari bija lieli aiz tā, ka tā ziņa ziņa liela. Laba. Ziņa bija liela, laba ziņa, jā. Un tu vienkārši stāvi ar asarām, kad izacīs, un kad tu saproti, ka tev tā ziņa ir jādzēš ārā. Un vienkārši jāliek copy paste. Un pēc sanāk problēma bija tāda, kad sanāk ir Oskars Sijāts, un ir Sijāts Oskars. Es zinu, tāpēc es sāku smieties. Un arī, kad saproti, tur tā nianse, cik viegli var uzkāpt uz pilnīgi nevainīgas kļūdas, nu, kad tu tago, tu normāli, un, tu tago, un tev tā bildīt, ka tu tago, nu, tur šitādi parādās, tu nevar redzēt, vai tas ir īstais vilnas ķirzis, vai tas nav īstais vilnas ķirzis. Un tu vienkārši, nu, kā, un vēl pēc tam viņš pirmais izmetās, laikam bija, nu, vai otrādāk bija. Un viss, un tā kā, un es pēc tam sūtīju arī Vilni Tirša kolēģiem, ko es pazīstu, un es saku, nu, vajag panākt to, ka tas fake profils ir, nu, kaut kādā veidā tiek dzēst, nu, tā kā, nu, come on, nu, darbojieties. Bet, nu, tas bija tās, bet, nu, tā asara, kad es tā kā rašās, nu, tā kā lēmums pieņems, bija varies īsmai jāsās, jo tā ziņa jau ir noperformējusi, principā viņam iet uz leju, un tā kā, nu, viss. Bet, nu, jā, laikam tomēr, nu, tā kā, priekš tāda līmeņa, pieņemām visu, tur bija visi beigās, jā, tā kā pusdivpadsmit naktī, visi, tā kā, ko darām, nu, dzēšam, nu, dzēšam, nu, tad vienkārši, jā, nu, dzēs ārā. Bet tas bija tāds, jā, laikam pēdējais tāds socīklu, nu, tu jau arī, nu, tā kā tu tago, tu jau taču pēc tam... Nu, šeit to visu naudu. Nespied uz tiem profiliem, skatīties, bet galvenais jau vislielākais besis bija tas, ka kāpēc 30 minūtēs, nu, tā kā neviens nespēja to pamanīt. Te var uzsist. Nu jā, šis bija tāds labs kaut kādā. Tagad jau tagad viss pārbaudu, neko tu tagu. Jā, bet tas arī, nu, katri, ka kļūda, tu pēc tam nākamreiz, okei, okay, nākamreiz vienkārši pārbaudi divreiz. Es zinu to, ka bija kaut kur kaut kādi, man liekas, komentāri, ka dotuliņ gals ripos, oku, ka man liekas, nu, brīni, reči, nu, taču visi ir dari kaut kādas lietas, un tu zini, kādā steigā bieži vien noteikā šīs lietas, un tas taču ir objektīvi, ka normāli ir kļūdīties. Turpat ne steiga, turpat ir tā, ka tiešām, un tur vēl kas bija interesanti, ka tam tvītam bija kaut kādi 3-4 editi, tu tur kaut ko pamaini, tur linku kaut ko, nu tā kā, bet nu, tas vispār, nu tev, tu redzi, ka tas ir vārds uzvārds, legit cilvēks, nu kāda ir varbūtība, ka tieši tam cilvēkam, kas ir vēl pēc tam augsta amatpersona, kad samēnot vārdu uzvārdu otrādā, ka tur būs porno apakšā, nu kāda varbūtība, nu 0,00, nu tev dzīvē, nu tā kā visticamāk, varbūt tev otrais tāds prikols nebūtu, ja tur būtu vienkārši legit vecs opīts, nekas mēs pēc varbūt to profilu nedzēstu. Bet kas sakratība ir vēl, ka tam latvietim, opim, kam ir uzlausts profils, ir tāds saturs apakšā. Nu tas lika. Ja būtu vienkārši neīst... Tā uzlausts, varbūt nemaz nebija uzlausts. Kā mēs sapratām, ka tas ir fake profils, viņam tur bija pase pie bildēm tam opim. Reāli pase. Vārds uzvērsts ar personas kaut tā kā Twitterī. Yes. Bet, jā. Vienkārši vien kredītu, ne. 90. Tas neiet cauri būt Twitteris. Labi, pa lielam jā, esam jau finiš taisnē. Gribu pateikt jums lielu, lielu paldies. Paši, ka būs dāvanas. Būs dāvanas. Ziemassvētku laiks. Jā, Ziemassvētku laiks. Tas ir Matīša.
Nē, vēl vaļā skaties, tur ir labs. Paldies, Oskar, ka uzaicināji. Jā, man liekas, ka bija ļoti interesanti. Man liekas, ka jā, ir ļoti daudz... Gear up for greatness. Klausies outro. Ko? Nē, skaties, skaties. Man liekas, ka bija ļoti, jā, ļoti pamācoši, ļoti interesanti. Es domāju, ka noteikti daudz ko varēs paņemt no šī te podcasta. Protams, ja būtu laiks, mēs noteikti vēl vairāk un citīgāk izrunāsim, bet es domāju, ka šī nav... Tikamies 34. sērijā. Jā, es domāju, ka mēs vēl tiksimies. Mēs noteikti, mēs visi nākamās, mums būs tas vienīgais podcasts, kurā mums būs tipa 7 sērijas, un katrā sezonā mums būs viena tie paši viesi, tādī pašā setībā. Bet tas ir, bet arī, vismaz, Oskar, padomā, tas ir jauns prikals. Jā, un mēs katreiz runāsim par kaut ko citu. Jā. Vai sabrends komandas insiders un hashtags prikals. Tā kā jau. Laiks balvai. Tāpatās, Džeki ir sagatavojuši balvu, kā vienmēr. Fuzbāla mīlestība. Fuzbāla lība, jā. Futbola mīlestība, Euro 2004 bumbiņa. 24. Euro 24. Jā, bet tā Alpa futbola Eiropa šeimunās ir Euro 2026. Rīgā. Jā, Rīgā un Lietuvā. Bet nu Rīgā būs fināls. Jā, ok. Tātad, kā vienmēr, jautājums, atbildes komentārā, laiki vispārējais, viss tā kā jādara. Tad jautājums ļoti vienkārši, kādi ir šo Džeku... Kādi? Pareizi saka, kādi klubi? Jā, kādi klubi. Kādi ir šo Džeku mīļākie klubi vai atbalstītākie? Sirsniņā. Sirsniņā kādi. Es iedošu pārši cheat codes, lai jūs saprastu. Tad Renāram klubs nāk no Fuzbola lībe, un tur ir spēlējis Rudņevs, un Matīs ir, nu tev tas ir īzī. Nu labi, jauniem Džekiem. Jauniem Džekiem vai tur kādam, nu, kā lai raksta arī viss, kas, ja kam ir īzī, lūdzu, raksta iekšā un dabum bumbu. Nav problēmas. Un Matīsam... Visam, kāds Hints būs tavam klubam? Hints ir ļoti vienkārši par to, ka Artūrs naktīs neguļ tieši tāpat kā Matīs. Tas arī viss. Oho, tas jau tā kā no Ošo kaut kas. Jā. Artūrs naktīs neguļ tāpat kā Matīs. Jā. Jā, un tas arī viss. Paldies, jā, paldies, ka atnācāt, paldies, ka skatījāties, un tā kā atcerieties, ka futbola spēle nebeidzās tikai laukumā, viņi ir arī ārpus laukuma, un veidojiet savus dzīves stāstus, dalieties, strādājiet, un es zinu, un pat varu pateikt vienu lietu, ka šie Džeki viņi ir atvērti. Tā kā, ja kādreiz, arī kādam jaunam futbolistam, ja mammai ir laiks. Droši vien atnāciet, 210. Kabinets varam parunāt. Ne laiks, bet vēlme kaut ko noskaidrot cīkāk vai tamlīdzīgi, ja satiekat viņus, redzat, viņš šeit Olimpiskā centra apgrozās, viņi ir ļoti atvērti un vienmēr var pastāstīt, padalīties ar kaut kādu informāciju, tāpatās kā šodien dalījās, var aprunāties un nevajag kautrēties. Renārs tikai izstāst bīstams, patiesībā viņš nav maigākā dvēsele, kādu vien ir redzēt. Tā kā jā. Šīs pozitīvās notes. Paldies! Čau. Sekojam Matīsam Francim Instagramā Matīs Francis, un man nesekoja, sekojiet manam dēlam Frederiks Krīgers. Man variet arī piesakot, man nav neviena posta. Un tikto kā LFF-am, LFF apakšvietra futbols, ja jūs tur neesat, tad tā kā es tinos. Galvenais nesekojiet man pa tumšām ielām. Čau! Čau! Paldies!